es ticu, ka šis laiks, šī konference būs vienreizējs svētīts laiks. Un Dievs vēlas svētīt katru no mums. Un tāpēc būsim šodien ar atvērtām sirdīm. Un es domāju, mēs varam piecelties un sākt ar lūkšanu. Un pēc tam pateiksimies un slavēsim Dievu. Halleluja. Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka mēs varam būt Tavā namā, un Tu esi sacījis savu vārdā ar sveitīts, tas ir tas, kurš ir Tavā namā. Mēs esam Tavu bērni, Tavu dēli, Tavas meitas, un katrs, kurš varbūt pat nepazīstam vēl, varbūt pirmo reizi mēs dzirdam, bet mēs esam šeit, lai sadzirdētu šo vēstu. Mēs atveram Tev savas sirdis, mēs Tev pielūdzam, kungs. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, kungs, mēs Tev paceļam pretīm savas rokas un pateicamies, kungs. Svētī šo laiku, svētais gars, es tas, kas runā caur šiem kalpiem, caur šiem sūtņiem. Es tas, kas runā un raksta šos vārdus uz mūsu sirds plāksnēm. Kungs, halleluja, halleluja, lai Tev ir gods, lai tiešām šī tēma, aicinājums un visa šī misija, lai mēs varam to ieraudzīt savās dzīvēs. Halleluja, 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 halleluja. Halleluja. Великий и прекрасный народы все и царства перед тобой склонятся. Божий сын лишь для тебя. Лишь для тебя. Вся жизнь моя. Я то не знаю, что это плаушина. Ты нас освобождаешь, с любовью направляешь, огонь нас зажигаешь, Божий Сын лишь для Тебя, лишь для Тебя, вся жизнь моя. Будем петь, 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 благодарными сердцами будем петь, петь, петь вместе с небесами воспевать хвалу и славить Иисуса. We will sing, sing, sing and make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Shout your name, yeah. Name of Jesus. Великий и прекрасный народы все и царства перед тобой склоняться, Божий Сын лишь для тебя. Тел вен есть Дев Дэлс. Лишь для тебя. Вся жизнь моя. Ты нас освобождаешь. Ты нас освобождаешь. С любовью направляешь. Огонь нас зажигаешь. Божий Сын лишь для Тебя, лишь для Тебя, вся жизнь моя. Будем петь, будем петь, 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 с благодарными сердцами. Будем петь, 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 вместе с небесами. Воспевать хвалу и славить Иисуса. Аллилуйя. Будем петь, петь, петь с благодарными
dziedam mūsu balsi. Būdim pēc, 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 spagādārnimi sirdsami. Būdim pēc, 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 vmēstie s nībēsami vaspīvāt hvālu i slavīt Īsusā. Halleluja! Halleluja, halleluja! Kungs, vēl lielākas lietas tu esi paredzējis mūsu pilsētā. Tu esi katru no mums aicinājis. Tu esi izredzējis, tu esi Devs likteni ar svētību un nevis ar lāstiem. Tu esi sacījis savu vārdā to un mēs pieņemam to šodien. Halleluja! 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 Mēs pasludinām, kungs, esi Dievs šai pilsētā. Mēs vienotībā, mēs lūdzam, mēs pasludinām. Halleluja! Jo nav neviena kā tu. Un, kungs, mēs lūdzam izlēt šodien no savu gara. Pour out your spirit, Lord, today. You have said in your word that those that ask, they will receive. By your measure, not by measure of man. Kungs, izlēj savu garu. Piepild savus trauks, kungs. Halleluja. Kērimā šorimā sīdērimā sīkārā. Esi Dievs šajā pilsētā. Esi ķēniņš šiem ļaudīm. Esi kungs par šo tautu, tu Dievs. Esi gaisma šai tumsā, cerībā, kam tā zūdā. Esi miers dzīves vētrās, tu Dievs. Esi Dievs šajā pilsētā. Esi ķēniņš šiem ļaudīm, esi kungs par šo tautu, tu Dievs. Esi gaisma šai tumsā, halleluja, cerībā kā tā zūdā. Esi miers dzīves vētrās, tu Dievs. Šajā pilsētā esi ķēniņš šiem ļaudīm, esi kungs par šo tautu, tu Dievs. Esi gaisma šai tumsā, cerībā, kam tā zūdā. Tu esi miers, esi miers dzīves vētrās, tu Dievs. Neviens, kā mūsu Dievs. Nav neviens, kā mūsu Dievs. Lielas lietas vēl notiks šeit, lielas lietas vēl jāpaveic. Lielas lietas vēl notiks šeit, lielas lietas vēl jāpaveic šeit. Halleluja, saki vēl to. Lielas lietas vēl notiks šeit, lielas lietas vēl jāpaveic šajā pilsētā. Mēs pasludinām, kungs.
lietas vēl notiks šeit, lielas lietas vēl jāpaveic šeit. Greater things are yet to come, lielas lietas, kungs. Kerema šīderama sorema sikatājā, nav nevienu gadu mūs, kungs. Mēs Tev paceļam savus rokas, mēs padodamies Tev. Halleluja, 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 Jēzu. Nav neviens, kā mūsu Dievs. Nav neviens, kā mūsu Dievs. Mūsu Dievs nav neviens, kā mūsu Dievs. Lielas lietas vēl notiks šeit, lielas lietas vēl jāpaveic šajā pilsētā. Lielas lietas vēl notiks šeit, lielas lietas vēl jāpaveic šajā pilsētā. Lielas lietas vēl notiks šeit, lielas lietas vēl jāpaveic šajā pilsētā. Lietas vēl notiks šeit, lielas lietas vēl jāpaveic šeit. Ere maši darāmas iet, kungs, vēl lielas lietas jāpaveic šeit. Vēl lielas lietas notiksies, kungs, jo mēs nezinām tik daudz vēl. Ere maši darāmas iet, ere maši jā, halleluja, halleluja. Halleluja! Kungs, mēs slavējam Tevi, ka Tu atklājies saviem bērniem, ka Tu atklājies ar savu vārdu, ka Tu esi Devis šo vēstu, šo gudrību, kungs, lai mūsu sirds šovakar ir atvērts un pieņemt un sadzirdēt. Sadzirdēt to, ko Tu katram no mums vēlies teikt un rakstīt uz mūsu sirds plāksnēm. Kungs, lai šodien mēs padodamies Tev, mēs atdodam visu prātu, visu domas, viss skriešanas. Halleluja, halleluja. Kīri bala dara maši, ka tēra masīja. Halleluja, halleluja, kungs. Slava, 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 slava Tev, kungs. Lai mūsu vakar upuras šīs paceltās rokas, lai vakar upuras Tev tīkams, kungs, lai mūsu slava no mūsu sirdīm, no mūsu lūpām, no mūsu domām, kungs, lai tā paceļās Tev. Let our worship be as wonderful aroma to You, Lord. Let it lift up, let it rise up from our hearts, from our thoughts, from our minds, so we can focus on You. Kungs, mēs Tev lūdzam. Kīrībā šākā Tora mūsī, mēs pasludinām, ka Tev pieder vara. Debesīs un uz zemes. Mēs sakam, lai Tavs prāts notiek. Lai Tavs prāts notiek kā debesīs, tā uz zemes, kungs. Visiem vajadzīga tāda mīlestība, kurā dziedē. Visiem vajadzīga tādā žēlsirdībā, kurā atbrīvo. Glābējs, viņam pieder vara, jo tikai viņš spējīgs glābt.
tikai viņš spējīgs glābt. Jēzu vien ir pestīšana, viņš augšām cēlies un dzīvs, augšām cēlies un dzīvs. Tu esi dzīvs, kungs, halleluja, halleluja, kungs. Ņem mani, kāds es esmu, manas bailes kļūdas, un mani atjauno. Tev dzīvi savu dodu, un mieru tevi rodu. Visu atdodu es tev. Tev, Jēzus, glābējs viņam pieder vāra, jo tikai viņš spējīgs glābt, tikai viņš spējīgs glābt. Jēzu vien ir pestīšana, viņš augšām cēlies un dzīvs, augšām cēlies un dzīvs. Glābējs saki, glābējs viņam pieder vāra, jo tikai viņš spējīgs glābt, tikai viņš spējīgs glābt. Jēzu vien ir pestīšana, viņš augšām cēlies un dzīvs, augšām cēlies un dzīvs. Tava gaismā sauri tumsai spīd, mēs dzirām tavam godam, mūsu tums un Dievs. Jo vienmēr tava gaismā cauri tumsai spīd, mēs dzirām tavam godam, mūsu kungs un Dievs. Savior, he can move the mountains. Our God is mighty to save. He is mighty to save forever. Author of salvation, he rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Savior, he can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Jo tikai viņš spējīgs glābt, tikai viņš spējīgs glābt, jo tikai Jēzus vien ir pestīšana. Viņš augšām cēlies un dzīvs, augšām cēlies un dzīvs. Tava gaismā cauri tumsai spīd, mēs dzirām mūsu kungs un Dievs. Jo vienmēr tava gaismā cauri tumsai spīd, mēs dzirām tavam godam, mūsu kungs un Dievs. Halleluja! Halleluja, kungs, tev pieder vara. Kungs, lai nāk tava valstība, lai tavu valstību nonāk par šo vietu, par visiem, kas ir šeit, kas slāpst, kas grib dzirdēt, grib saņemt no tevis. Tu esi atrodams tiem, kas tevi meklē. Tu esi atrodams tiem, kas grib tev pieskarties.
Halleluja. Kungs, mēs Tev paceļam pretīm savus rokas, mēs padodamies Tev šodien. Halleluja, halleluja, Tevs. Runā un vādi, valdi šeit, lai Tavs gars var valdīt, lai šeit ir brīvība. Halleluja, halleluja. Sidaramā šikatoramo, sidaramā sikataramā sija. Kējaramā šikaramā sija. This time because we have separated to meet with you. We open our hearts. Make new writings, new recordings in our hearts. Bring your light in, inside us. Bring new wisdom. New ways, open new ways. New understanding. Because we have new creation in Jesus Christ. New creation in Jesus Christ. Where is freedom? Where is Spirit of the Lord? Let come here the freedom. In Jesus' name. We praise you, Lord. Pour out Holy Spirit. Glory, glory, glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. You can say hallelujah. Where the Spirit of the Lord, there is freedom. So you can release yourself. I release myself. I want to be free, completely free. You can say to somebody, this is the best evening. This is the best evening what I have had till now. Maybe I will have better in future, but this is best till now. Lord will write new things on our hearts. Amen. Amen. Please, you may be seated. You can come closer and here to the center. And I am very thankful that you have come here, that you separated your time,
dalīt laiku no, no visām citām lietām, jo šo laiku atdaliet tam kungam. From all other things you separate this time for the Lord. Un es zinu, ka Dievs par to priecājas, ka katrs tētis priecājas, vai ne? And I believe God is happy for this as every dad is happy. Mūsu darbi nekad mums nebeigsies, tie, kas mājās mums ir. Our works are never done. Tie būs un būs un mūsu vairs nebūs un vēl būs tie darbi. And they will be and we will go to the Lord and there still will be something to, left to be Mēs done. Mēs nevaram visus padarīt. We can't do it all. Bet mums šī dzīve ir dota. But we have this life. Lai mēs iepazītu to kungu. To get the Lord to know. Lai nomestu bailu važas. To get to know the Lord. Un droši dotos viņam pretim. And to take off all these chains and go and meet Katrai him. Mūsu dzīve ir īpašs mērķis. In every life we have special target or aim. Tu pasaki sev. And you can say to yourself. Es esmu īpašs cilvēks. I am special. Es esmu īpašs cilvēks. I am special person. Un es esmu piedzimis šajā laikā, tāpēc ka tā vajag. And I was born in this time because it is needed. Un man ir jāatrod savas dzīves laikā savu mērķi. And I need to find my aim, my target during my life. Dievs ir žēlīgs, viņš gaida mūs un gaida mūs un gaida. God is merciful and he's waiting and waiting for us. Bet tas vēl nav viss, ja viņš mūs ir atradis. And that's not all if he has found us. Mums ir jāizdara tas, ko viņš grib. We need to do what he has done, what is his will. Jēzus teica, ka viņš neko nedara tādu, ko tēvs nav teicis. Jesus said that he never did anything what he has not heard from the Father or seen him doing. Viņš nav darījis neko citu. Do you hear me? He has not done anything else. Mēs darām visu ko citu un nezinām, ko Dievs mums liek darīt. But we are doing everything else except for what God has told us to do. Dievs saka, ir laiks, ir God laiks. God has said that it is time. Mēs bieži sakām savā dzīvē, vismaz man ir tās pēdējās, man nav laika, man nav laika. We very often we say, I have no time, I have no time. Kurš vēl tā runā? Man nav laika, man nav laika. Who has such tradition to say? Bet mums ir jāsaka, man ir laiks. But we have to say, I man have ir time. Laiks. I have time. Un jautājums, kas, kam tev ir laiks tagad? And the question is, you have time for kam what? Kam tev ir tagad šis laiks? For what do you have? For what reason do you have this time? Ir laiks akmeņus savākt, ir laiks akmeņus izmest. There is time Visādi to collect laiki. The stones and there is time to throw away the stones. Un es domāju, ka mums būs šīs dienas, būs brīnišķīgs, lai mēs apdomātu, apstātos un padomātu. Kam es īsti dzīvoju? And I believe these days will be time when we stop or slow down and we think about it, why are we living? Dievvārdā ir teiks, ka laiks ir ļauns un laiks ir īss. And in the word of the Lord is this said that time is short and time is evil. Krievu valodā ir tulkojums, ka viņš ir viltīgs. And in Russian translation it is said that time is very clever. Nu, tā ir, jā. Ļauns, mums tikai ļauns ir tulkos, bet tur tiks tā kā viltīgs. In Latvian we have like evil time. Bet tāpēc, ka devils mūs apmāna. Because devil, he tries to tell the lies to us and he tries to un mēs daram nepareizas lietas. To lead us into we're afraid of many things and we do the wrong things. Un es lūdzu Dievu, lai šīs dienas būtu īpašas dienas, kad daudz atgūst kaut kādu, iegūst kaut kādu brīvību, iegūst kaut kādu skaidru redzējumu uz kaut kādām savas dzīves lietām. And I pray that these days would be days when many people find their vision for their life for get a new freedom. Ja tu esi jau ieraudzījis, lai tu skaidrāk to redzētu, labāk dzirdētu. If you have had this vision before, so you can see it more clearly. Jo Dievvārdā ir teikts, ka nevis, ka tu vienkārši likumu izpildīsi, bet jautājums iet jau no Mozes laikiem, ja tu klausīdamies, klausīsi. And the question is not only fulfilling the law, but the question is already from time of Moses, if you listen and you listen by listening or so. Vai tu darīsi to? Nu, tas ir... Or will you obey it? Tu dzirdēsi un darīsi. Will you hear it and obey it and do it? Jēzus teica par savu, kad viņam teica, tur tev gaida tev vecāki, tur mamma gaida un brāļi gaida tev. And when it was told to Jesus that brothers and sisters and mothers are waiting for you. Viņš teica,
tie ir mani māte, tas ir, tā ir mana māte un, un, un tie ir mani brāli, kas dzird un dara. And he answered that those are my brothers, sisters, my mother who hear the word and who do it, fulfill. Dzird un dara. Hear and do. Dzird un dara. Hear and do it. Un dara. Hear and do it. Nu es vienkārši tikai dzird. Not just hear it. Tikai redz, bet dara. Not just see it, but they Piepilda. Do it. They fulfill it. Un lai mēs to varētu sadzirdēt un izdarīt. And for us to be able to hear and to fulfill. Mums reizēm ir jāapstājas. Jāpadomā, jāieklausās. And we sometimes need to put everything aside and stop and think and listen. Visiem patīk 5. Mūsu grāmatā 28. Nodaļa. Everybody likes the book of Moses where Holy Bible. Yes. It was 5. Deuteronomy, yeah. Book of, yeah, 29th chapter. Un tur ir teikts par svētībām un lāstiem. And there is told about blessings and curses. Bet mēs gribam uzskaitīt tieši tās svētības un tieši tos lāstus. We want to count them or name especially those blessings or just those curses. Tur ir teikts, kas klausīdamies klausīs. But there is one condition that says tas if you hear vispār, and do it. That's the main thing. Un tad kaut kas tur sekos. And after that, something will happen. Un ja tu klausīsies un nedarīs, un tad nevēl neklausīs, tad and, atkal sliktas lietas notiek. And if you will not obey, then the bad things will happen. Tāpēc, lai Dievs mums dod šodien, lai viņš mums palīdz, mums dzirdēt. Let God help us to hear today. Ko Dievs ir sagatavojis caur šiem brāļiem un māsām. What God has prepared through these brothers and sisters. Tēma, man liekas, ļoti jauka. And this theme is very, very interesting and very attractive. Kāpēc mēs esam dzimuši tieši šajā laikā? Why we were born in this time? Tieši tagad. Right now. Kas ir mans dzīves mērķis? What is the aim of my life? Pasaule kaut kā izmainīsies uz vienu pusi vai uz otru pusi. The world will change. No tā, ko es darīšu vai nedarīšu. From depending on what I will do or I will not do. Tas ir nopietni. This is serious. Mēs varbūt to nedomājam, kamēr esam jauni. We don't think about it while we are young. We have our own plans. Es jums varu teikt, ka tad, kad nāk pār 50, I can tell you when you are over 50. Tad tu sāc domāt arī par to, ka par kaut ko būs jāatbild. Then you start to think about that you will need to be responsible for something. Un gudrs ir tas, kas sāk ātrāk par to domāt un ātrāk to darīt. And smart is that person who starts to do it earlier. Pie mums atkal šogad ir komanda no Teksasas. Dievs gatavo vārdu mums tur, viņš tur taisam Tex-Mex mums tur. Mums ir īpaši Tex-Mex. And we have team from Texas and the God is preparing word or food from like cafe Tex-Mex. We have cafe Tex-Mex. Holy Tex-Mex, holy Tex-Mex. Amen. Un viņš mums sagatavo tādu garīgu ēdienu, saka, letiņi, jums nepatīk pipariņi, jums būs no Teksasas pipariņi. And God might prepare and he might be saying, okay, Latvians, you don't like pepper, but here will be some pepper. Tā kā saņem pipariņus dažādas garšvielas, tāds debesu garšvielas. And you can get different spices and different pepper Zini, from heaven. Zini, kas notiek ar garšvielām? You know what is about spices? Tās ir jāizbauda. You need to feel them. Ja? Dažkārt paliec bez elpas. Sometimes you lose your breath when you when you get garšas, ko tu atkal grib nogaršot. Some tastes are what you want to again to feel. Lai Dievs mums dod visu to, ko mums vajag. Let God give us everything what we need. Mēs svētam visu šo komandu. We bless this team. Un es lūkšu tūt Mary jo visus stādīt priekšā. And I will ask Mary to introduce your team. Un nāciet rīt, zvaniet saviem draugiem, sakat, Jūrmalu var pagaidīt.
You can call your friends and you can come tomorrow and call your friends and bet, tell that the beach will can wait. Tavs dzīves mērķi, tie tev jāuzzin. But the aims of your life you should know. Nāc jūras krastā un paklausies šeit loči. Come to the seaside and listen to the word. Jā, to the šeit. Message. Lūdzu, Marija. Please, Mary. Septītais gads. Seventh year. Seventh year. Labdien! I am so glad to be here. Es esmu tik priecīgi būt šeit. I'm so excited to teach. Man ir prieks mācīt, pasniegt. I was standing there going, let's get through singing, I want to teach now. Pietiek dziedāt, es gribu mācīt. I want to introduce my team, but first I want to tell you how this team came about. Un es jums iepazīstināšu ar savu komandu, bet vispirms es pastāstīšu, kā mēs nonācām pie šīs komandas. Last year I wasn't able to come, I had a little knee surgery. Un pagājušajā gadā es nevarēju atbraukt, jo man bija ceļa operācija. And Evelyn and Evelyn ar Jeannie atbrauc. And so this year I began to pray March, April. Es martā, aprīlī šajā gadā sāku lūgt. Lord, what do you want our ladies to teach to the women this year? Kungs, ko tu vēlies, lai mūsu sievietes māca citām sievietēm šogad? And I never heard anything about teaching for women. Un es neko nedzirdēju par mācīšanu sievietēm. I was getting a little concerned. Un es sāku nedaudz tagad satraukties. I thought maybe I'm not supposed to come this year and teach because I wasn't hearing anything from the Lord. Tāpēc, ka es nedzirdēju, es sāku domāt, varbūt tas, ka man nevajag šogad braukt, jo es neko nedzirdu no Dieva. But I wanted to come. Bet es gribēju atbraukt. I couldn't stand the thought last year of not coming. I surely did not want to miss out on this year. Un pagājušajā gadā es neatbraucu, bet es negribēju, noteikti negribēju izlaist šogad. So I'm sitting in church and we are finished with our praise and worship. Un es tātad draudzē sēdēju un slavēšana bija beigusies. And I'm not thinking about the conference. Un es nedomāju par konferenci. But all of a sudden I heard God say to me. Un pēkšņi es dzirdu, ka Dievs man runā. Invite Wes to come to this conference. Uzaicini Wesu, lai viņš atbrauc uz konferenci. I said, Lord, he is a man. Es teicu, Dievs, viņš ir vīrietis. He is bold. Viņam ir I cannot put a wig and a dress on him and get away with it. Viņam ir plika galva un es nevarēšu uzvilkt viņam kleitu vienkārši virsū. But I heard, I hear and I do. Un es dzirdēju, ka es dzirdēju un es gribēju piepildīt. And I tell my children and my grandchildren, listen and obey. Un es teicu saviem bērniem un mazbērniem, klausieties un paklausiet. So I took out my bulletin that we get for service. Un es paņēmu šo bukletiņu, kas ir kalpošanai draudzē. And I wrote down, Wes, will you pray about coming with me to Latvia? Un es teicu, Wes, vai tu lūgs par to, lai braukt ar manīm uz kalpot uz Latviju? And he sits in front of me. Un viņš sēdēja man priekšā. So I passed it down this row and they passed it to Wes. Un šo zīmīti es padevu šeit pa vienu rindu un viņi nonāca pie Wes. So he read it and he turned around and he went like that. Un viņš saņēma to zīmīti un paskatījās uz manim un tā izdarīja. About 3 minutes went by. Pagāja kādas 3 minūtes. And here comes a note to me. Un atnāk zīmīti pie manīm. It said. Un tur rakstīts. Yes. Jā. So I looked at him and I said, "Yes, you will pray." Un es domāju, viņš teica, "Jā, es lūgšu." He said, "No, yes, I will come." Šis nē, jā, es braukšu. The Lord had been laying it on his heart for a long time to come to Latvia. Un Dievs bija licis viņa sirdī atbraukt uz Latviju labu laiku atpakaļ. He came 12 years ago. Viņš atbrauca 12 gadus atpakaļ. And we worked with a church in Riga and we went out, I brought 15 people with me and we went out to a camp. Un bija 15 cilvēki ar manim un mēs sarīkojām nometni. So Wes Tarpley, you come up here and let me Lūdzu, introduce Wes, you. Nāc un es iepazīstināšu ar tevi. Wes's family and my family have been friends for 22 years. Un mana ģimene un Wes ģimene mēs esam draugi jau 22 gadus.
So then I knew my co-leader, I can't do without her. Come up, Evelyn. This is Evelyn Owens. Mans tuvākais palīgs un otrs līderis, tā ir Evelyn Owens. So I sent an email to my pastor and I said, Wes Tarplee's going with me to Latvia. Sorry? I sent an email to my pastor. Es aizsūtīju e-pastu savam mācītājam. And said, Wes Tarplee's coming with me to Latvia. Un es teicu, Wes ar manīm nāk uz, brauc uz Latviju. Will you pray about another man? Vai jūs lūksiet Dievu par vēl vienu vīrieti? I didn't think his wife would want him coming with just the two of us. Es domāju, ka viņa sieva nebūs priecīga, ja viņš tikai ar mums divām sievietēm brauks. And so this is Dean. Un tas ir Deans. Dean Isaac. Deans Isaacs. And something you may not know. Kaut ko, ko jūs varbūt varat nezināt. Dean is Jeannie's father. Deans ir Jeannie's tēvs. And the day that we left was in the airport was his birthday. Un tad, kad mēs lidostā, tad, kad mēs sākām braukt uz Latviju, tā bija viņa dzimšanas diena. And while we are here, he will be celebrating his anniversary without his wife. Un kamēr mēs esam šeit, viņš bez savas sievas svinēs savu gada dienu. 58 years of marriage. 59 gadi laulībā. 58 gadi. So even though Jeannie couldn't come, I was glad that her father came with us. Un pat ja Jeannie nevarēja atbraukt, es esmu priecīga, ka viņas tēvs ir ar mums. And we're just so excited to be here. Un mēs esam tik priecīgi būt šeit. We had some obstacles to overcome. Mums bija šķēršļi, kurus pārvarēt vajadzēja. But the Lord has gone before us and taken care of everything. Un Dievs ir gājis pirms mums pa priekšu un nokārtojis visu. So thank you so much for inviting us. Paldies, ka jūs uzaicinājāt mūs. And we will share tonight, tomorrow and Sunday. Un mēs dalīsimies ar šo vēsti šovakar, rītdien un svētdien vēl. All right, we are going to talk tonight about impacting your world. Un mēs runāsim šovakar par savas pasaules ietekmēšanu. Now, Edwards is so kind to translate for me. Edwards ir tik laipns un tulko priekš manīm. But he just now looked at the material. Viņš tikai tagad apskatījās materiālu. So I might be trying to explain something to him so he can explain it to you. Un tad var gadīties, ka es centīšos kaut ko paskaidrot Edwardam, lai viņš var paskaidrot jums. And there's a lot of English words that don't translate into Latvian. Un ir daudz angļu valodā vārdu, kuri netulkojas pat tiešo latviešu valodā. So we just say whatever. Nu, viņš teiks, nu, viena alga. Okay, let's get started. Are you glad to be here? Tu esi priecīgs būt šeit? Please come back tomorrow. The bulk of our teaching is tomorrow. You will have a wonderful time. Un tātad lūdzu nāciet arī rītā. Rīt būs brīnišķīgs laiks un šī mācība būs ļoti interesanta. So, we need to become Mums people ir jākļūst of war. Par kara cilvēkiem. Did you know that you're a soldier? Vai tu zināji, ka tu esi kareivis? You are all soldiers for Christ. Jūs esat kareivi priekš Kristus. These days are calling for us to put on our whole army gear. Un šodien ja mēs esam aicināti uzvilkt visu mūsu armijas apbruņojumu, bruņojumu. And go to battle. Un iet cīņā. We are called to impact our world. Mēs esam aicināti, lai ietekmētu mūsu pasauli. We don't want to waste our God-given potential. Mēs nevēlamies vienkārši izšķērdēt mūsu Dieva doto potenciālu. We're not here just to collect dust. Mēs neesam šeit, lai vienkārši vāktu putekļus. We were born into this time frame for a purpose. Mēs šajā laikā esam piedzimuši ar nodomu, ar nolūku. We need to occupy the land. Mums ir jāokupē zeme. Until Jesus returns. Līdz Kristus atgriežas. We should influence others. Mums ir jāietekmē pārējie, citi. Make a difference and be remembered on this earth. Un jāveic kaut kādas jāizdara pārmaiņas, lai mēs būtu, lai mūs atcerētos uz šīs zemes. We are not to die with the potential that God has given us. Un mēs neesam paredzēti, lai mēs nomirtu ar šo potenciālu, ko Dievs mūsos ir ielicis. But we are to use it. Bet lai mēs to pielietotu. Now, if it was completely dark in this room. Ja būtu pilnīgi tums šajā istabā. And we began to light some candles. Un mēs sāktu iededzināt sveces. That light would push away the darkness, right? Šī gaisma tā padzītu tums, vai ne?
Well, that's what we're called to do. We are called to be the light of the world. Un tas ir tas, kam mēs esam aicināti, jo mēs esam gaisma šai pasaulē. We are meant to bring light into this dark world. Mums ir, mēs esam paredzēti, lai ienest šo gaismu šai tumšajā telpā. So we must arise and shine. Mums ir jāceļas un jāspīd. And we used to sing this song years ago. Un kāds gads atpakaļ mēs dziedājām dziesmu. Man arī jādziedas. Rise and shine and give God the glory, glory. Rise and shine and give God the glory, glory. Rise and shine and give God the glory, glory. Children of the Lord. Nu, apmēram tā. Cēlies un spīdī un dod Dievam slavu, slavu. Cēlies un spīdī un dod Dievam slavu, slavu. Cēlies un spīdī un dod Dievam slavu, slavu. Dieva bērni, visi Dieva bērni, lai to darītu. You notice he didn't sing it. Jūs pamanījāt, ka viņš nedziedāja. He tried. Viņš mēģināja sākumu. We are to impact the kingdom of darkness. Mums ir jāietekmē tumsības valstīm. And we are to reform the kingdom. Un mēs esam, lai transform lai pārveidotu šo valstību. We are to take this kingdom of darkness and turn it into a kingdom of light. Mums jāpaņem šī tumsības valstība un jāpārvērš par gaismas valstību. Do you want to make it difficult for darkness to be here? Vai tu vēlies, lai tumsai būtu grūti šeit būt, atrasties? We do it by playing our part in bringing in the light. Un mēs to daram spēlējot savu lomu, uzņemoties savu lomu šajā, kad mēs nesam šo gaismu. We must not die without impacting our world for Christ. Un mēs nedrīkstam nomirt bez neietekmējot šo pasauli priekš Kristus. We must become kingdom citizens by becoming an extension of God's arm. Mums ir jākļūst par debesu valstības pilsoņiem, kad mēs kļūstam par, tā kā teikt, Dieva rokas pagarinājumu. Do you listen to the news? The nations are in crisis. Vai jūs klausieties ziņas, ka tautas, ka nācijas ir krīzē? Just right down the road from you, Ukraine is in crisis. Un kaut vai tepat pavisam netālu no mums ir Ukraina, kas ir krīzē. We are threatened by the enemy every day for our nation. Kas ir apdraud mūsu tautu katru dienu. Because the enemy wants to keep it dark. Jo ienaidnieks grib, lai būtu tumsa. And we need to be a city on a hill, shining and bright. Bet mums ir jābūt kā pilsētai uz kalna, kas ir spoža un spīdoša. So God is raising us up in the midst of chaos. Un Dievs mūs ir pacēlis haosa vidū. He is raising us up in the midst of lawlessness and insecurity and confusion. Un Dievs mūs paceļ dažādas nenoteiktības apjukuma un situācijās, kad vispār nelikumīgi valdā apkārt. Let me tell you that that's the way it was when Jesus was born into this world. Un es tev varu teikt, ka tāds bija laiks, kad Jēzus tika piedzima šai pasaulē. We have this idea of Jesus being born in a little stable with the stars shining bright. Mums ir šis priekšstats, ka Jēzus piedzima mazā silītē, stallī, ar zvaigznīti, kas spīd virs silītes. And it's a beautiful story. However, tas ir skaists stāsts, bet vienalga. The nation, the city of Jerusalem, the people, they were in chaos, they were in crisis. Un šīs Jeruzalemes cilvēki, viņi bija haosā, viņi bija krīzē. So, how can we do this? Can we do this? Vai to mēs varam izdarīt? Can we push away the darkness and bring in the light? Vai mēs varam pastumt projām tumsu un ienest gaismu? You know, Jesus took 12 misfits. Jēzus paņēma trīs tā kā trūkumus. And he turned the world upside down in 2 years. Un viņš divos gados pagrieza pasauli kājām gaisā. So, we must wake up. Mums ir jāatmostās. We must get up. Mums ir jāpieceļās. And we must take a stand. Un mums ir jāieņem tādu pozīciju ciet. Ephesians 6:10-14. Efeziešiem 6 no 10. Līdz 14. Pantam. Uses the word stand 4 times. Tur tiek lietots vārds stāvēt 4 reizes. It says take your stand. Tur ir teikts ieņem savu stāju.
Stand your ground. Stāvi par savu zemi. To stand. Stāvi. And stand firm. Un stāvi tā cieti, stabili. But before we can do this, we must wake up. Bet pirms mēs to varam izdarīt, mums ir jāpamostās. We are like sloths, lazy and wanting to sleep our lives away. Un mēs esam kā šie sliņķi, kas grib visu savu dzīvi nogulēt. So wake up and get up. Un mosties un celies. God told Joshua, get thee up, Joshua. Un Dievs teica Jozuā, celies augšā, Jozuā. The call must go forth. Un šim aicinājumam jāiet uz priekšu. Awaken. Mosties. Rise up. Celies. Embrace your destiny. Un apņem, ja paņem šo savu aicinājumu. Claim your inheritance. Un pasludini savu, take the land. Savu, piesakies savam mantojumam, paņem šo zemi. We're going to spend this weekend on un, how and why we need to wake up. Un mēs šajā nedēļas nogalē paskatīsimies, kā man ir jāpamostās. Awaken, awaken, awaken. Mosties, mosties, mosties. In 1905, a man named William J. Seymour, a son of a slave, un 1905. Gadā cilvēks vārdā Williams J. Seymours, verga dēls, was a student under preacher Charles Parham. Viņš bija students vienam sludinātājam, kurš sauca Charles Parham. In a small holiness church in Houston, Texas. Un mazā vasarsvētku draudzē Houstonā, Teksasā. Now he got a letter. He didn't get an email, but he got a letter. Viņam nebija e-pasts, bet viņš saņēma vēstuli. Inviting him to come to a church out in California. Kurā bija aicinājums viņam atbraukt uz draudzi, kas ir Kalifornijā. In Los Angeles. Los Angelesā. And this was in the year 1906. Un tas bija 1906. Gads. And it was in a ghetto part of town. Un tas bija ghetto pilsētas daļā. So the building was a tumble down shack. Tur bija vienkārši grausts šī ēka, tas bija vienkārši grausts. But worship and service was going around the clock. Un bet slavēšana un dievkalpojumi visu laiku gāja gandrīz cauri diennakti. What was supposed to last 4 weeks? Kas bija paredzēts, kas ilgs 4 nedēļas? Lasted 9 years. Tas ilga 9 gadus. People were speaking in tongues and they were given testimony to the power of the Holy Spirit. Un cilvēki runāja mēlēs un viņiem bija tik dot liecība par Svētā Gara spēku. People were hearing their own native tongues from people that didn't even know that language. Un cilvēki dzirdēja savu valodu no cilvēkiem, kuri pat nezināja šo citu cilvēku valodu. Eventually that revival, because of that revival, over 600 million people up to today have come to salvation. Un dēļ šīs šo atmodu vairāk par 600 miljoniem cilvēku līdz šai dienai ir nonākuši pie glābšanas, pie Kristus. It is called the Azusa Street Awakening. Un tā tiek saukta par Azusa ielas atmodu. You've heard of the Azusa Street Awakening. Varbūt jūs esat dzirdējuši par Azusa Street atmodu. Awaken, awaken, awaken. Mosties, mosties, mosties. It was one of the greatest outpourings of the Holy Spirit since Pentecostal. Pentecost. Un tas bija viens no lielākajiem gara izliešanās notikumiem kopš kristības ar Svēto Garu, kopš šīs vasarsvētku dienas. Multitudes were saved and healed and filled with the Holy Spirit. Un ļoti daudz cilvēku bija glābti un dziedināti un bija piepildīti ar Svēto Garu. With miracles all around. Un ar brīnumiem visapkārt, kas notikās. Now during this time there were two prophetic words given. Un tajā laikā bija divi pravietiski vārdi tika doti. By two different people. Divi dažādi cilvēki. At two different times. Divi dažādi laiki. The word was this. Un vārds bija šāds. Revival will come again in another 100 years. Atmoda nāks atkal 100 gadu laikā. But the one coming in 100 years will be more than the revival that is going on now. Bet šī atmoda, kas ir sagaidāma, tā būs lielāka nekā esošā atmoda. I believe that God wants to bring revival again. Un es domāju, es ticu, ka Dievs grib atkal atnest šo atmodu. He wants to revive us. Viņš grib mūs atmodināt.
Revival is for the believers. Atmode ir ticīgajiem. But when we get revived and we get set on fire, we're going to invite others. Un, bet tad, kad mēs pamostamies, mēs aizdegamies, mēs aizējam un paņemam vēl citus. We are going to impact their lives. Un mēs ietekmējam mūsu dzīves. Now it's been 100 years. Tie bija 100 gadi. And God is pouring individuals into individuals a desire to see revival sweep through the land. Un tie ir pagājušie 100 gadi, un Dievs ieliek sirdīs atkal šo vēlmi redzēt, kā atmodi iet pār šai zemē. We must not waste God's plan to usher in this revival. Un mēs nevaram vienkārši izniekot Dieva plānu to usher in, lai ņem dalību, lai ievest šo atmodu. If we don't, he will choose another generation. Ja mēs to neizdarīsim, Dievs izvēlēsies citu paudzi. But I want it to be my generation. Bet es gribu, lai tā būtu mana paudze. I want him to choose us and I want to cooperate with his plan. Un es gribu, lai viņš izvēlās mūs un lai es gribu sadarboties ar viņa plānu. Every child of God is called a kingdom citizen. Katrs Dieva bērns ir tiek saukts par Dieva valstības pilsoni. You are citizens of Ventspils and Latvia. Jūs esat Latvijas Ventspils pilsoņi. We are citizens of Houston in Texas. Mēs esam Houstonas pilsoņi no Teksasas. A kingdom citizen is someone through whose life the king is exercising his rule and his reign. Tātad valstības pilsons ir tas, caur kuru šis kungs var savu praktizē savu varu uz šīs zemes. So a kingdom citizen exercises his authority and his glory and his ruling sovereignty on this earth. Un tātad valstības pilsons, viņš praktizē šo savu varu, savu šo slavu un valdīšanas neatkarību visa augstā kunga valdīšanu caur visu visumu. You know as citizens what your rights are, correct? Jūs esat pilsoņi, jūs zināt, kādas jums ir tiesības. Well, we should know and exercise our rights as kingdom citizens. Un mums arī pašiem būtu jāzina šīs tiesības kā valstības pilsoņiem. He will ensure that God's rule and will is done in any place, in any situation, in circumstances where he finds himself. Viņš, Dievs grib būt droši, ka viņa, jebkurā vietā, kurā mēs nokļūstam, jebkurā situācijā, jebkādos apstākļos, viņa grib piepildītos. So being a kingdom ambassador, jūs esat valstības vēstnieki. It's not about doing, it's about becoming. Un būt par šo vēstnieku, tas nav runa šeit par darīšanu, tas ir jautājums par kļūšanu. We must focus on God and his plan, mums his desires. Jā, fokusē savu uzmanību uz Dievu, uz viņu plānu, uz viņu vēlmēm. And as a kingdom citizen, God will sow you like a little tiny mustard seed. Un kā valstības pilsoni, Dievs tev var iesēt kā šo sinepes sēkliņu. Into any corner of the world. Jebkurā pasaules stūrī. I would have never, ever, ever imagined that I would be coming to Latvia. Es nekad savā mūžā nebūtu iedomājusies, kad es braukšu uz Latviju. I didn't even know where Latvia was. Es pat nezināju, kur Latvija atrodas. Because it wasn't called Latvia when I was taught geography, it was Russia. Bet es nezināju Latviju, jo tad, kad es mācījos geogrāfiju, tā bija Padomju Savienība, tā bija Krievija. But God expects you to blossom wherever you are planted. Bet Dievs grib, lai tu ziedēt jebkurā vietā zeltu, kur tu esi iesēts. He wants to use us. Viņš grib mūs lietot. He needs to use us. Viņam nepieciešams mūs izmantot. We need to listen and obey. Mums ir jāklausās un jāpaklausa. Now Jesus likened the kingdom of God to a leaven when it leavens the whole lump and it affects whatever you put it into. Un Jēzus salīdzināja Dieva valstību ar raugu,
ka raugu tu ieliec kaut kur iekšā un tad viņš visu šo masu ietekmē, kur vien tas tiek ielikts. This is how impactful you are as a kingdom citizen. Tas ir kā tu kā valstības pilsonis, kāda ietekme ir tev. You are in the church to be trained. Tu esi draudzē, lai būtu tiktu iemācīts, trenēts. Equipped and activated. Un būtu aprīkots un aktivizēts. When you make a loaf of bread, you put in yeast, right? Un kad tu taisi šo maizi, tu ieliec raugu iekšā. But it will just sit there until you put in a little bit of sugar, and the little bit of sugar will activate the yeast. Un tad, kad tu, kamēr tu nepieliec cukuru, tas raugs tur būs, bet tiklīdz tu ieliec nedaudz cukuru, raugs aktivizējas. So we don't want to just come to church and sit in the seat. Un mēs negribam vienkārši atnākt uz draudzi un sēdēt šeit sēdeklī. We need to change our thinking. Mums ir jāmaina mūsu domāšana. And our sphere of influence. Mūsu ietekmes sfēras. Because the fire is already burning for revival. Jo uguns priekš atmodas jau deg. We need to spread that fire within our sphere of influence. Un šis uguns mums jāizdala mūsu ietekmes sfērās. So how do we impact our world? Kā mēs varam ietekmēt mūsu pasauli? I'm going to tell you. Es jums pateikšu. First, we must look at our relationship with God. No sākuma mums jāskatās uz mūsu attiecībām ar Dievu. Like I said, we can't just show up on Sunday, occupy a seat, and then go home and live like the devil. Like the devil? Yeah. Mēs nevaram vienkārši svētdien atnākt un atnākt uz draudzi, apsēsties krēslā un pēc tam aiziet mājās un dzīvot tā kā vēlni. We must be faithful to tap into everything that God has for us. Un mums ir jābūt uzticamiem, lai mēs ieietu, jeb ielikt savu kāju, jeb iekļūt tajā visā, ko Dievs mums ir uzticējis. We need to be broken and a poured out vessel for him to use. Un mums ir jābūt kā šim salaustam un traukam, ar kuru Dievs var lietot un izlieties. Does it take work? Yes. Vai tas prasa darbu? Jā. Does it take sacrifice? Yes. Vai tas prasa upuru? Jā. Is it worth it? Yes and amen. Vai tas ir tā vērts? Jā un āmen. Okay, so we need to have, number one, we need to have intimacy with the Holy Spirit. Numur viens, mums ir jābūt tuvībai ar Svēto Garu. We need his help and we need to know his ways. Un mums ir vajadzīga viņa palīdzība un mums ir jāzina viņa veidi, viņa ceļi. So ladies, as we get older, we get these little wrinkles around our eyes. Un dāmas, kad mēs kļūstam vecāks, mums ir šie mazās grumbiņas ap acīm. And so we see advertisement for this special cream. Un mēs redzam reklāmu ar šo speciālo krēmu. And we run down to the store to buy it. Un mēs aizskrienam uz veikalu, lai nopirkt to. And we bring it home and we set it on our nightstand. Un mēs atnesam to mājās. A little table by our bed. Un mēs apsēžamies, uzliekam uz naktsgaldiņu. So we invite our friends to come over and we go, look at this expensive face cream I've got. Woohoo! Kad mēs... We invite our friends over to look at our cream. Jā, mēs uzaicinām draugus, lai draugi apskatītos uz šo krēmu. But because we're so proud of it. Jo mēs tā lepojamies ar to. And then we get into bed and we turn out the light and we go to sleep. Un tad mēs izslēdzam gaismu un ejam gulēt un izslēdzam gaismu un guļam. And we wake up in the morning, we look at our cream. Oh yes, it's still there. Wonderful. Un mēs atpiec pamožamies. Oh jā, krēms ir tepatās. But we didn't use it. Un mēs to lietosim. We're still going to be ugly. Un ja mēs nelietosim, mēs joprojām būsim neglīti. Okay, so the men. Vīrieši. You buy a fast motorcycle. Jūs nopērkat ātru motociklu. Wesley has a motorcycle. Wesleyam ir mocis. Okay. We park it in our garage. Mēs noliekam to garažā. We call up our male friends. Mēs male. Spiezam saviem čomiem. And we tell them, come over and see what I got. Atbrauc paskaties, kas man garažā. And we look at it and we don't ever put the key in it and turn it on. Un mēs to apskatām un apjūsmojam, bet mēs nekad neieliekam atslēgu un nepiedarbinam. So the face cream and the motorcycle are complete waste of money. Jo tādā gadījumā šis motocikls un šis krēms ir pilnīgi naudas izšķiešana. That's
the way we treat the Holy Spirit. Tas ir veids, kā mēs izturamies pret Svēto Garu. We don't think about him. Mēs par viņu nedomājam. We don't use his help. Mēs neizmantojam viņa palīdzību. We don't open the jar, we don't turn on the key. Mēs neatveram šo bundziņu, mēs nepagriešam atslēgu. John 14:16 tells us that the helper will abide with us forever. Un Jāņa, John 14. Jāņa 14:16 ir teikts, ka šis palīgs paliks ar mums vienmēr. So he will release the anointing for you to make an impact upon your world. Un viņš atraisīs šo svaidījumu, lai tu varētu izdarīt šo ietekmi uz apkārtējo pasauli. You gotta have the Holy Spirit. Tev ir jābūt Svētajam Garam. He's the Spirit of Jesus. Tas ir Jēzus Gars. Remember, God is a passionate lover in love with us. Un Dievs ir ļoti pacietīgs, viņš mīl mūs. And he loves us without reservation. Un viņš mūs mīl bez jebkādām atrunām. That is why for any person that will touch lives and affect his generation must be passionately in love with Jesus. Tas ir tādēļ, kāpēc jebkurš cilvēks, kurš pieskasies šim dzīvēm un grib izmainīt šo paudzi savu, viņam jābūt ļoti spēcīgi iemīlējušamies Jēzū, jeb Dievā. Number two. Otrais. We must study the word. Mums ir jāstudē vārds. It's our manuscript, it contains the blueprint for our lives. Un šis ir mūsu manuskripts, kas satur šīs vadlīnijas mūsu dzīvei. If we study the scriptures and we meditate upon it, it will give us guidance. Un ja mēs studējam šo vārdu un ja mēs pārdomājam to, tad tas dos mums šo vadību dzīvē. God has put a message in each one of us. Dievs ir ielicis šo kaut kādu vēsti mūsos katrā. You might not think that he has, but he has. Tu vari domāt, ka viņš nav, bet viņš ir ielicis. You must not die with this message still in, you need to get it out. Un tu nedrīksti nomirt ar šo vēsti iekšēnē, tev ir tā vēsts jādabū ārā. And where do we find it? Un kur mēs to varam atrast? In the Biblia? Mēs varam to Bībelē atrast. Number 3, we must spend time with the Lord. Un nu, trešais mums ir jāpavada laiks ar Kungu. If you had a best friend and you call her my best friend. Un ja tu savai labākajam draugam vai draudzenei zvani. And you never spoke to her. Un nekad nerunā ar viņu. You never spent time going to her house. Un nekad netērē laiku, lai aizietu pie viņas mājās, ciemos. You really would not have a close relationship. Tev tiešām nebūs tūs attiecības ar viņu. So we must stay connected with the Lord. Un mums ir jābūt ar Dievu. Connected. Savienotiem. Come together. The closer we remain in his presence. Jo tuvāk mēs paliekam viņa klātbūtnē. The more that he will speak to us. Jo vairāk viņš varēs runāt uz mums. Did you know that God has secrets he will tell only you? Tu zināji, ka Dievam ir noslēpumi, kurus viņš pateiks tikai tev? We all like secrets. Mums visiem patīk noslēpumi. Women especially. Sievietēm jau īpaši. God has a secret and he wants to share that secret with you. Un Dievam ir noslēpums, viņš šo noslēpumu vēlās padalīties ar tevi. He wants to give you directions for your life. Viņš vēlās dot šīs vadlīnijas tavai dzīvei. He wants to tell you things that he might not tell your neighbor. Un viņš grib pateikt tev lietas, kuras viņš varētu negribēt teikt tavam kaimiņam. There was a pastor in I think California Paul Kane. Bija tāds mācītājs Pauls Keins, laikam Kalifornijā. And as he was growing up, he had a very prophetic gifting on his life. Un kad viņš auga, uz viņa dzīves bija tāds pravietisks svaidījums. And God would share things with him. He would share secrets and he would tell him deep, intimate things. Un Dievs ar viņu runājās, Dievs atklāja viņam dziļas tādas personīgas lietas. And then Paul would go tell people. Un tad Pauls gāja un teica cilvēkiem. And he would tell somebody, you know, the secretary is having a little affair with someone and un kaut kādas tās lietas, un tur sekretārei kaut kāda tur. You know, God gave him this information mostly to pray about. He gave Paul this information mostly to pray about, not to tell all the secrets. Un Dievs šo informāciju pārsvarā deva, lai šis Pauls lūgtu par šīm tēmām, nevis lai stāstītu apkārt visiem. And he would go from church to church. Un viņš gāja no draudzes uz draudzi. Because they would say, I think there's a church in the next town that you need to go to.
Un ja viņiem cilvēki teica, zini, man liekas, tur blakas pilsētiņai ir draudzes, kur tev vajadzētu aizbraukt. Eventually he began to understand that a prophetic gifting does not mean you go tell everyone. Un pēc kāda brīža viņš saprata, ka pravietiskais svētījums nozīmē to, ka nenozīmē to, ka tu ej un stāsti visiem apkārt. But if you get into God's presence, he will begin to share things with you. Bet ja tu esi Dieva tūmā, Dievs sāks ar tevim dalīties kaut kādos noslēpumos. Okay, the fourth thing is that you must develop a good moral character. Un ceturtā lieta, tātad jāveido ir labs raksturs. Moral strength, self-discipline, good behavior. Vairāk morālā stāja, pašdisciplīna un labā, tā kā manieras. Watch your words. Seko līdz saviem vārdiem. Your words have an impact upon people. Taviem vārdiem ir ietekme uz cilvēkiem. I can say something to my 26-year-old daughter. Es varēju savai 26-gadīgai meitai varu pateikt. And she gets mad at me or she walks away from me. Un viņa paliek dusmīga un viņa aiziet projām no manis. And my husband will say, you said that all wrong. Mans vīrs saka, tu to viss nepareizi pateici. You should have watched your words. Tev vajadzēja izvēlēties vārdus. And he is true. He is right. Un viņam ir taisnība. Because words are powerful and they're effective. Jo vārdi ir spēcīgi un tie ir efektīvi. They will shape your life. Tie veidos tavu dzīvi. And they will shape others' lives. Un tie veidos citu dzīves. They will shape people's destinies. Un tie veidos cilvēku likteņus. So also watch your thoughts. Un tāpat tas seko līdz savam domām. Because they are the ingredient of what you're going to say. Jo tās ir sastāvdaļas, kas no kurām seko tas, ko tu izrunā. Your thoughts will affect your attitude. Tavas domas formēs jeb veidos tavu attieksmi. You know the thing, I have a 6-year-old granddaughter that lives with us. Un mums ir dažreiz ar mums dzīvo 6-gadīga mazmeitiņa. Sometimes it's not what she says or what she does. It's her stinking thinking that comes out in a bad attitude. Dažreiz tas nav tas, kas... Stinking thinking. Tas, ko viņa runā vai ko viņa dara, bet dažreiz tas, kas no viņas vienkārši nāk ārā, tā ir viņas šī sliktā domāšana un attieksme nelabā. So you must watch your words and your thoughts. They impact people's lives. Un tev jāseko līdzi ir savām domām, saviem vārdiem, ja tas ietekmē cilvēku dzīves. We want to touch lives, we want to help others. Mēs vēlamies pieskarties citiem, mēs vēlamies palīdzēt citiem. We want to be in a position for God to use us as a witness at any time. Mēs vēlamies būt tādā pozīcijā, ka Dievs mūs kā liecinieks var jebkurā laikā izmantot. You might be in the grocery store and see someone just real downcast. Un tu varbūt tās esi pārtikas veikalā un tu redz, kāds ir ļoti tāds sagurs. Now, where I come from, people are very open to strangers. Un tur, kur, no kurienes es nāku, tur cilvēki ir ļoti atvērti pret svešiniekiem. And I can see someone that's really struggling and maybe even this lady crying. Varbūt kādam ir tik grūts, ka viņš vienkārši sēž un raud. Tik grūti laiki. And one time I was in a department store like Maxima. Un es biju kādā veikalā, tā kā līdzīgā kā Maxima. And I saw this woman and I could tell she had been crying very hard. Un es redzēju sievieti, kas tur strādā, un es biju varēju redzēt pēc acīm, ka viņa ir ļoti smaga raud, nu, ļoti spēcīga raudājusi. And I knew the Lord said, go and talk to her, pray for her. She might let you pray for her. Un es sajūtu, ka Dievs teica, ej un parunā ar viņu, ej un lūdz Dievu par viņu. So you know what I did? Ko es izdarīju? I turned around and walked out. Un es pagriezos un es aizgāju prom. Without talking to her. Nemaz nerunājot ar viņu. I was so upset with myself. I couldn't stand myself. I was so upset. For fear. You know, I was afraid. Es biju tik dusmīgs uz sevi, ka es... She was going to say, go on, get out of here. Šīs bailes, ka viņa, varbūt tā šī sieviete varēja pateikt, nu atraidīt mani, ej, vācies projām no šeienes. Probably she would have said. Varbūt viņa būtu teikusi visdrīzāk. Oh, yes, please pray for me. Lūdzu Dievu par mani. See, I could have impacted her life. Es varēju ietekmēt viņas dzīvi. I still think about that to this day. Un es līdz šai dienai par šo situāciju domāju. And then another time I was in the parking lot and I had just finished getting off of my cell phone. Un es biju kādā stāvvietā un es tikko biju pabeigusi runāt pa telefonu. And this woman walked up to me and asked me if she could use my phone.
Un viena sieviete pienāca un lūdza, vai viņa nevarētu izmantot man telefonu. So you know what I did? Un, ziniet, ko es izdarīju? I said no. Es teicu, nē. And I got in my car and I drove away. Un es ieliku savā mašīnā. I was afraid she'd give me cooties. Huh? I was afraid she'd give me cooties. Cooties don't translate. little bugs from dirty people. Little bugs from dirty people. She was homeless. She was homeless. So she viņa was bija bezpajumtniece, es domāju, ka dabūšu ūtas no viņas. So I drove away. Un es aizbraucu projām. And I felt the Lord really convicting me. Un es jūtu, ka Dievs man ļoti spēcīgi pārliecina. And I had seen her walking into a store, so I turned around and I went into that store. Un es redzēju, ka šī sieviete iegāja veikalā, un es piebraucu pie šī veikala un iegāju iekšā. Un es atradu viņu. And I said, I'm so sorry, I didn't let you use my phone. You can use my phone, you can call anybody, you can call the president, but you can use my phone. Un es atradu viņu, es teicu, jūs varat, es jums neļauju telefonu lietot, bet es gribu jums dot šo atļauju. And she said something that broke my heart. Un viņa kaut ko pateica, kas vienkārši sagrāva manu sirdi. She said, I found someone else to help me. Es atradu kādu citu, kas man palīdzēja. Now, if that grieved me, I know it grieved the Holy Spirit. Un ja tas man sāpēja, tad es zinu, ka tas Svētajam Garam sāpēja. So, we must think about what we're doing, think about what we're saying, and impact our world. Un mums ir jādomā, ko mēs daram, ko mēs domājam, un ko mēs runājam, un kā mēs ietekmējam apkārtējo pasauli. You know, real ministry is not just found in the church. Īstā kalpošana nav atrodama tikai draudzē. Real ministry is found outside the church. Īstā kalpošana ir atrodama ārpus draudzes. It's found when you see someone crying and you can pray for them. Un tas ir, kad tu satiec kādu, kurš raud, un tu vari lūgt Dievu par viņu. It's found when someone comes up to you and asks you for help. Un tas ir, kad kāds pienāk tev klāt un lūdz pēc palīdzības. That's real ministry. Tas ir tur, kur ir kalpošana. Tas ir tas, ko Jēzus darīja. Okay, so let's talk about being the arms and legs of Jesus. Un parunāsim par to, kā mēs varam būt Jēzus rokas un kājas. We must meet people where they are. Mums ir jāsatiek cilvēki tur, kur viņi ir. Can you imagine Jesus walking away from the woman that was crying? Oh, I'm too busy. From whom? Walking away from the woman that was crying. Domāju, Jēzus, ka viņš varēja aiziet projām vienkārši, ka tā sieviete, kas raudāja. Jesus touched lives everywhere he went. He was compassionate and he touched people's lives. Jēzus bija līdzcietīgs un viņš pieskarās cilvēku dzīvē visur, kur viņš gāja. So how do we impact people if we don't open up our mouths and speak it and witness it and tell them our story? Kā mēs varam ietekmēt cilvēku dzīves, ja mēs neatveram savu muti un nerunājam, neliecinam viņiem? You've heard that people are dying and go to hell? Tu esi dzirdējis, ka cilvēki nomirst un iet uz elli? They are. Viņi iet. They're going to hell. Viņi iet uz elli. We need to tell our story. Mums jāpastāsta savas stāsts. Tell your friends that don't go to church. Saki saviem draugiem, kas neiet uz draudzi. I once had so much pain in my heart until Jesus came and took it away. Man bija tik daudz sāpju manā sirdī, līdz Jēzus atnāca un viņš paņēma to visu projām. Another thing so that was to be the arms and hands and feet and legs of Jesus. Tas ir, lai mēs būtu Jēzus rokas, kājas. But another thing is we need to have a good attitude. Like I was saying about my granddaughter, we have to have a good attitude because people are watching us. Jo otra lieta, kas ir, mums ir vajadzīga šī labā attieksme, jo tas, ko es teicu par mūsu mazmētiņu, šī attieksme, jo cilvēki vēro mūs. What does it say to a person when you're just walking around all depressed and you're griping and you're moaning and you're complaining? Kā tu skaties uz cilvēku, kas staigā apkārt visu laiku, tāds purpina burkšķi un par visu žēlojas un sūdzas? You know, people are going to recognize that there's something different about you if you act differently. Un cilvēki People are going to recognize something different about you. Ka tu esi kaut kas savādāk. If you act differently. Ja tu uzvedies savādāk. They will be able to be touched in a positive way. Un viņi būs iespējams viņiem aizskart viņus pozitīvā veidā. Also, we need to maybe get a concept of mentoring someone. Mentoring. Un varbūt mums vajadzētu arī kļūt kā pa tādiem nu, ne gluži skolotājiem, bet tikai treneriem,
mentoriem kādam citam cilvēkam. There are people konsultantiem var. In the United States, I don't know about Europe, but in the United States, they are called life coaches and they coach people. They are mentoring you. Un Amerikā ir tādi cilvēki, kas saukti dzīves treneri, viņi māca cilvēkus dzīvot. And they make big bucks. Un viņi pelna lielu naudu. And so, a mentor is one that trains and inspires you and empowers you. Un tas šis mentors, tas ir tas, kas tevi iedvesmo, kas tevi māca un kas dod tev spēku un zināšanas. What they are doing, they're trying to draw out the potential in you. Viņi draw, pull it out. Viņi vēlas šo potenciālu izvilkt no tevis ārā. They are trying to draw out your potential so that you'll be a better person, you'll be a better parent, a better neighbor. Un viņi cenšas šo potenciālu, kas ir tevī atklāt un izvilkt ārā, lai tu būtu labāks vecāks, labāks kaimiņš, labāks cilvēks. Perhaps you are a person that needs to be mentored yourself. Un iespējams tu esi cilvēks, kurš tu esi mentors pats sev. Just find someone that would be willing to spend some time with you. Un atrod kādu, kas gribēs pavadīt laiku ar tevi. And he will share the grace of God into your life. Un viņš dalīsies ar šo Dieva žēlastību tavā dzīvē. You'll begin to believe in yourself. Un tu sāks ticēt sev. So to recap, sum it all up, lai to visu tā īsumā pateikt. You need a close relationship with the Lord. Tuvas attiecības ar Kungu tev vajadzīgas. And a sweet relationship with the Holy Spirit. Un tuvas attiecības ar Svēto Garu. You need to recognize their voices. Tev jāatpazīst šīs balses. And follow their leading. Un jāseko viņu vadībai. Impact makers are people that are full of the word of God. Šī ietekmes cilvēki, kas ietekmē, tie ir cilvēki, kas ir pilni ar Dievu vārdu. Fill your mind with the word of God and meditate on it, meditate upon it. Un piepildi savu prātu ar Dievu vārdu un pārdomā to. I had a sweet lady friend that was in my Bible study group. She's gone on now to be with the Lord. Mūsu Bībeles studiju grupā bija viena ļoti jauka lady, kas bija man arī laba draudzene, un viņa jau tagad ir ar Kungu. She was in her 70s when she died. Viņai bija 70, kad viņa nomira. A very strong believer. Ļoti spēcīga ticība. She impacted people everywhere she went. Un viņa pievilka šos cilvēkus visur, kur viņi vien gāja. She wouldn't have said no to that woman that was crying. Viņa nebūtu pateikusi to tai sievietei, kas raudāja. She would have walked right up and said, "Let me pray for you." Un viņa būtu pataisno piegājusi klāt un teikusi, "Lūk, ļauj man lūgt Dievu par tevi." And she was a little girl. Kad viņa maza meitene bija. Her mother paid her and her sisters $50. Un viņas mamma un viņas mazajai māsai samaksāja mamma $50. If they would memorize the longest psalm. Ja viņi atcerēsies garāko psalmu. 119, Psalm 119. 119. Psalms. And they did. They each memorized Psalms 119. Un viņi iemācījās šo 119. Psalmu. And this lady was, I guess, maybe 76, 77 years old. She might have been 80. I don't know how old she was. Un šī sieviete, viņai varēja būt 77, 70, varbūt 80 gadi. She would sit and quote you Psalms 119 because she had learned it as a child. Un viņa tev varēja apsēsties un noskaitīt šo psalmu. Un jo viņi to iemācījās kā bērns. So let the word of God dwell in you richly. Un lai Dieva vārds var mājot tevī bagātīgi. Do you know that the word says that when you study the word of God it will bring you wisdom? Zini, ka Dieva vārds saka, ja tu studēsi Dieva vārdu, tas nesīs tev gudrību. Now they say you get wisdom when you get old. Ir, kas saka, ka kad ar vecumu paliec gudrāks. And maybe you get some worldly wisdom. Un varbūt tev ir kāda pasaulīga gudrība tevī. But why not get wisdom right now while you're young? Ja tev vajadzīga gudrība tagad, kamēr tu esi jauns. And study the word of God. Tad studē Dievu vārdu. So we must have a good attitude and a positive mindset. Un pozitīvs noskaņojums, pozitīva domāšana. We need to mentor those near us. We need to mentor. Mums ir jābūt par mentoriem. Mentor, remember this word, mentor? Yes. Mm-hmm.
And or someone to mentor us. Un mums jābūt kādam, kas mūs ir mums mentors, ja mums šis treners. We need to get really hungry for God. Mums ir jābūt tiešām izsalkušiem pēc Dieva. We need to get desperate for God. Izmisušiem pēc Dieva. We live in the midst of chaos. Mēs dzīvojam haosa vidū. What is our generation going to be like for our children and our grandchildren if we don't begin to impact this world for Christ? Kāda būs dzīve mūsu bērniem un mazmazbērniem, ja mēs šo pasauli neietekmēsim priekš Kristus? We have to live a righteous and we have to try to live a holy life. Mums ir jācenšas dzīvot taisnu un svētu dzīvi. We have to let the Holy Spirit we have to let allow the Holy Spirit to come in and rule our minds and our thoughts. Un mums jāļauj Svētajam Garam, lai viņš ienāktu un lai viņš valdītu mūsu domas, mūsu prātu. We have to stay away from things that contaminates us. Un mums jāturās projām no lietām, kas mūs contaminate? Like temptation? No, like make you sick or make you dirty or make you lietas, kas mūs sabojā, kas piesārņo mūs. Pollute your mind. Yes. Pornography pollutes your mind. Piemēram, pornogrāfija, kas piesārņo prātu. We live in a fallen world because of Mēs dzīvojam kritušā pasaulē. We have this Adamic nature. Jo mums ir šī Ādama daba. Adam. Mm-hmm. And when you sin, go to the Lord, confess your sins. Un ja tu esi grēkojis, tad ej pie Kunga un izsūdi šos grēkus. Put that sin under the blood of Christ. Put that sin under the blood. Liec šo grēku zem Kristus asinīm. Leave it there. Atstāj to tur. But be truly repentant. Bet esi patiesi nožēlojis šo grēku. And don't let the devil beat you up over it. Un neļauj Sātanam atkal un atkal tev par to šaustīt. I've committed a sin and I think how could I've done that? How could I've grieved the Holy Spirit that way? Un es nožēloju grēkus, es domāju, kā es to varēju tā izdarīt, kā es Svēto Garu varēju tā pret viņu izturēties. But I was born into sin and I have sin in my heart. Un es esmu piedzimusi grēcīga un šis grēks bija manā sirdī. But I want to have a heart like David had for God. Bet es gribu, lai mans sirds būtu tāda kā Dāvidam priekš Dievs. He wanted to have a pure heart and we should want that same thing. Un viņš vēlējās, lai viņa sirds būtu šķīsta un mums jāvēlās tas pats. So ask for forgiveness from the Lord. Lūdz Dievu un piedošanu. Put it under the blood of Christ. Liec to zem Kristus asinīm. And don't let the enemy accuse you. Un neļauj Sātanam tev apsūdzēt. The Bible tells us that sin is when you ask for forgiveness of sin, it's as far as the east is from the west. Un Bībelē ir teikts, ka tad, kad mēs lūdzam piedošanu, Dievs to paņem prom tik tālu kā austrumu no rietumiem. How far is that? Cik tālu tas ir? As far as from one nail scarred hand to the other. Tik pat tālu kā no vienas nails. It's as far as one nail scarred hand to the other. Ah. Tas ir tik pat tālu, cik no vienas rokas naglas, kas bija Kristus rokā līdz otrai. Now this weekend we hope to change the way you think about what you do. Šajā nedēļas nogalē mēs ceram izmainīt veidu, kā tu domā par to, ko tu dari, ja? It's been said that you don't know what you don't know. Un ir teiks, kad tu nezini to, ko tu nezini. Does that make sense? Does that translate? Vai jūs saprotat? You don't know what you don't know. Tu nezini, ko tu nezini. Our walk with God has many aspects. Dievam ir daudz aspektu. We get saved and we know that we have eternity with God. Un mēs sakam, vai tu zini, kad Dievam ir mūžība? We're assured of our eternal salvation. Mēs zinām to, ka mums ir mūžīgā glābšana. We start reading the word and we know that the truth without truth our lives mean nothing. Un mēs sākam lasīt Dieva vārdu, mēs uzzinām patiesību, ka bez šīs patiesības mūsu dzīves neko nenozīmē. So we know that the truth is the word is truth and we study the scriptures to show ourselves approved. Un mēs lasām šo Dieva vārdu, lai mēs show ourselves approved.
Lai apstiprinātu to, jā. Acceptable? Okay, that might not translate. Righteous. Okay, so we go to church and we listen to the pastor. Mēs ejam uz draudzi un klausamies mācītāju. Because we want to know how to act and think. Jo mēs gribam zināt, kā rīkoties un kā domāt. We want to know how to respond and how to be. Un mēs gribam zināt, kā mums atbildēt un kā mums būt. And we begin to know what Christianity looks like. Un mēs gribam zināt, kāda kristietība izskatās. Now, when I was a baby, I was born at church, I think. I was at church all the time when I was a child. Un kad es piedzimu, kad kā bērns, es biju, man liekas, visu laiku draudzē. I had my own little chair. Man bija mans mazais krēsliņš. And I have that little chair in my house. Man ir šis mazais krēsls manā mājā. I went to vacation Bible school. Es gāju uz brīvdienu Bībeles skolu. I joined the youth group and went to youth camp. Es pievienojos jauniešu grupai un gāju uz jauniešu nometnēm. And my parents and my grandparents sat with me in church. Un mani vecāki un vecvecāki bija ar manīm draudzē. And when I got married, I had babies, I took them to church. Un kad es aprecējos, piedzimu bērni, es viņus arī uz draudzi aizvedu. But there was one small problem. Bet bija viena maza problēma. I looked like a Christian. Es izskatījos kā kristieti. I walked like a Christian. Es staigāju kā kristieti. But I didn't know Christ. Bet es nezināju Kristu. I did not have a relationship with Jesus. I did not know that there was a man, Jesus. Un man nebija šīs attiecības ar Jēzus. Es nezināju, ka bija šāds cilvēks Now, Jēzus. I was taught that Jesus was God's son. I was taught Man bija tikai iemācīta Bībele, ka Jēzus ir Dieva dēls. But I really truly didn't know about the Holy Spirit. And Un es patiesi nezināju par šo visu par Svēto Garu. It wasn't until I really began to search for something better in my life that I began to find Jesus. Un kad es sāku meklēt kaut ko labāku savā dzīvē, tad es sāku atrast Jēzu. I didn't know what I didn't know. Es nezināju, ko es nezinu. Okay, in 1991 I had a dream. Un 1991. Gadā man bija sapnis. And you know, sometimes you can have a dream and you wake up and you kind of forget about it and it was just a dream. Un dažreiz tev ir sapnis, tu pamosties un tu domā par to un tas ir tavs sapnis. This was a major dream. Tas bija milzīgs sapnis. I dreamed that I was holding a little nativity scene in my hand. The nativity is baby Jesus and Mary and Joseph and the shepherds. Manger scene. Es sapņoju, ka man rokās ir tāds maz šī ainiņa, tā kā, kur Jēzus bērniņš un šie gudrie un Jāzeps un Marija. And I was picking up the little pieces and I was telling people what they meant. This is baby Jesus. Un es ņēmu šos gabaliņus un es šo ainiņu. Un es stāstīju cilvēkiem, lūk, tas ir stallis, tas ir Jēzus bērniņš, tas ir Jāzeps un Marija. And there were people all around me. Un bija cilvēki visapkārt man. They looked different. Tie izskatījās savādāk. But the major thing about that dream is that there was this huge statue of Lenin behind me. Lenin. Pats dīvainākais šajā sapnī bija tas, ka man aiz muguras bija milzīgā Lenina statuja. So when I woke up, I said, "Oh." Kad es pamodos. Think God's gonna send me to Russia. Es domāju, liekas, ka Dievs man sūtīs uz Krieviju. So I told my husband and I told my pastor and I said, God wants to use me on the mission field. I'm going to Russia. Un es teicu savam vīram, savam mācītājam, es teicu, Dievs man grib sūtīt misijas laukā uz Krieviju. But we had a missionary that was living in Riga, Latvia. She was from our church. Un bija viena misionāra, kas dzīvoja Rīgā, Latvijā, un viņa bija no mūsu draudzes. So I came on one of the teams that came to minister with her from my church. Un no savas draudzes es atbraucu. In 1992. Gadā atbrauc uz Rīgu kā komandas dalībniece, kas brauc kalpot šeit Rīgā. And it wasn't until I was halfway through this trip and we were down in Riga and we were walking to the end of Brīvabas Boulevard. Mēs bijām Rīgā un mēs gājām pa šo Brīvības ielu. Our missionary Tammy Ross said, "Did you know that where you're standing there used to be a statue of Lenin?" Un viņa teica, "Zini, šeit tur, kur tu stāvi, tur kādreiz bija Ļeņina statuja." You could have knocked me over. I was shocked. Es biju vienkārši šokā. I realized then this is God's plan for me to come to Latvia. Un es sapratu tad, ka tas ir Dieva plāns, lai es būtu Latvijā.
So I've made 23 trips. Nu, es esmu veikusi 23 braucienus. And I've been able to speak to many Russians and many Latvians. Un es esmu bijis, man ir bijusi iespēja runāt ar daudziem latviešiem, daudziem krieviem. But I've not made it to Latvia, I mean to Russia. Bet es neesmu aizbraukusi uz Krieviju. I'm happy coming to Latvia. Es esmu laimīga, es esmu Latvijā. I believe in what I'm preaching to you is that God wants you to have a legacy of impact. Un es, ko es vēlos pateikt, ka Dievs grib, lai tev būtu šis ietekmes mantojums. And this weekend you will learn about a little orphan girl in the Bible that had a major impact upon the world. Un šajā nedēļas nogalā varēs dzirdēt un mācīties par šo bāriņu meiteni, kurai bija milzīga ietekme uz visu pasauli. It's the book of Esther. Tā ir Esteras grāmata. And I encourage you, maybe if you have some time, make time. Un ja tev ir kāds laiks, tad paņem šo laiku. To go home tonight and read the book of Esther. Un paņem atdali šo laiku, lai izlasītu Esteras grāmatu. It's almost like reading a novel. Reading a novel. Tas ir gandrīz kā novela, lai lasīt, jā. In this book you will learn so much. We've learned so much. Mēs esam iemācījušies ļoti daudz no šīs grāmatas. Study in the book of Esther. Esteras, studējot Esteras grāmatu. You will learn about destiny. Tu iemācīsies par aicinājumu. About impact. Par ietekmi. About obedience. Par paklausību. And definitely you will learn about Esther and her cousin Mordecai. Un noteikti jūs iemācīsieties par Mordehai un Esteri. And you will get to know Queen Vashti. And King Xerxes. Un zināsiet par ķēniņu Xerxu un ķēniņu Vašti. And Haman. Un Hamanu. Now the Jews. Un jūdiem. When they say the word Haman. Kad jūdi saka vārdu Haman. They always go boo. Viņi vienmēr saka ūū. And then after this weekend I believe that you will be able to say now I know what I know. Un tagad pēc šīs nedēļas nogalas tu varēsi teikt, tagad es zinu, ko es zinu. And I hope that you enjoy our teaching. We struggled to get here. Un es ceru, ka jums patiks šī mācība, jo mēs arī centāmies te nopļūt. And we have to raise our support to pay for our trip. Un mums bija jāsavāc šis atbalsts, lai mēs varētu nofinansēt atbraukšanu. So our dear friends and our family and people in from our church donated money for us to come. Un cilvēki viņi ziedoja un atbalstīja mūs, lai mēs varētu atbraukt. So you'll learn a lot. We've learned a lot just by studying it so we could teach you. Un mēs esam ļoti daudz iemācījušies vienkārši studējot šo grāmatu, bet mēs studējam, lai to varētu pasniegt jums. And Esther and Mordecai were led by God, even though God's name is not mentioned in that book. Un Esther un Mordecai, viņi tik bija Dievu vadīti, kaut gan Dievu vārds tur nav minēts tajā grāmatā. They listened to voices. Viņi klausījās šī balsī. They listened to the right voices. Viņi klausījās šīs paklausīgās pareizās balss. There are many voices that want your full attention. Un ir daudzas balss, kas grib tev pilnu uzmanību. But you must choose who to listen to. Bet tev ir jāizvēlās, kam tu paklausi. So, Wes is going to come and talk to you about the right voices to follow. Un Wes nāks un stāstīts par pareizajām balsīm, kurām sekot. He's going to tell you the story of Esther. Viņš jums pastāstīs Esteras stāstu. And tomorrow I'm going to tell you the story of Esther. Un rīt es jums pastāstīšu Esteras stāstu. And Dean's going to talk about Esther. Un Dean's pastāstīs par Esteru. Un Evelyn pastāstīs. You will know about Esther when you leave this place on Sunday. Un kad svētdien tu atstāsi šo vietu, zinās ļoti daudz par Esteru. Thank you, Mary. Paldies, Mary. Mary talked of impact. Mary runāja par ietekmi. One tsunami in Indonesia killed 200,000 people. Viens tsunami Indonēzijā nogalināja 200,000 cilvēku. That is impact. Tā ir ietekme. One meteor in Arizona, a state in America. Viens meteors Arizonā, Amerikā. Is 1200 meters wide and 170 meters deep. Viņa tātad diametrs šim krāterim ir 1200 metri un
un dziļumā 170 metri. That is impact. Tā ir ietekme. Mary is teaching us how to have impact. Mary mācīja mums, kā mums varētu būt šī ietekme. And we're going to go deeply into Esther tonight. Un kā mums iemantot šo ietekmi, un mēs ieskatīsimies dziļi šajā Esteras stāstā. That's why I wore my boots, because we're going to ride fast. Tāpēc man ir manas botas, kurpes, lai es varu ātri skriet. Because we want our impact. Jo mēs gribam mūsu ietekmi. To be deep and wide. Jo mēs gribam, lai tas būtu dziļš un plašs ietekmi. My message is titled Voices, the Battle Within. Un man šis mans vēsts, viņa nosaukti ir balsis, tā ir cīņa iekšēnē. God began creation with great power. Into chaos he said, light. Dievs sāka radīšanu ar lielu spēku, un viņš haosā teica gaisma. And this is how the apostle John approached it. Un tas ir tā, kā apostols Jānis pietam. In the beginning was the word, and the word was with God. Un vārds bija pie Dieva. And the word was God. Un vārds bija Dievs. He was in the beginning with God. Tas sākumā bija pie Dieva. All things were made through him, and without him nothing was made that was not made. Un tātad visas lietas tika radītas caur viņu, un nekas nav tāds, kas neeksistē, kas nav radīts caur viņu. In him was life, and this life was the light of men. Viņā bija dzīvība, un šī dzīvība bija cilvēku gaisma. The light shines into the darkness. Gaisma spīd tumsā. But the darkness does not comprehend it. Bet tumsa to neuzvarēja. Verse 11. 11. Pāns. And the word became flesh and dwelt among us. Un vārds kļuva miesa un mājoja mūsu vidū. And we beheld his glory. Un mēs redzējām viņa godību. The glory is the only begotten son of the Father. Un kā vienīgā dēla, tēva dēla godība. Full of grace and truth. Pilna ar žēlastību un patiesību. And of his fullness. Un viņa pilnībā. We have all received grace for grace. Mēs esam saņēmuši žēlastību uz žēlastību. The law was given through Moses. Šis likums, kas bija dots caur Mozu. But grace in the bosom of the Father. Bet žēlastība ir Dieva sirdī. The Father has declared. Tēvs to ir pasludinājis. Voices, voices, voices. Balsis, balsis, balsis. There are a multitude of voices today. Ir ļoti daudz balsu šodien. They fight for your attention. Un tās cīnās par mūsu uzmanību. Some are loud. Dažas ir skaļas. Some but a whisper. Dažas ir klusas. Some like a breeze. Dažas kā brīze. Some like a hurricane. Dažas like typhoon, tornado. Jā, tornado. Tsunami. Tsunami. But their only intent is to clutter and confuse. Un to vienīgais nodoms ir tevi aptumšot prātu un sajaukt. To bring doubt, blame and shame. Lai atnestu šaubas, vainu un kaunu. To bring anger. Lai atnestu dusmas. And an imminent sense of danger. Un an immediate, quick. Un ātru, lai mūs nobaidītu, lai mums būtu baiļu sajūta. Because this is what darkness does. Jo tas ir tas, ko tumsa dara. Darkness did not comprehend God's word then. Darkness did not understand God's word then. Tumsa tajā laikā nesaprata Dieva vārdu. And Satan does not comprehend God's word now. Un Sātans joprojām nesaprot Dieva vārdu. He may know it. Viņš var zināt to. He may quote it. Viņš var to citēt. He may shout it. Viņš var to saukt. But darkness will never comprehend God's word. Bet tumsa nekad nesapratīs Dieva vārdu. For love. Par mīlestību. The love that brings grace for grace. Mīlestība, kas dod žēlastību uz žēlastību. The love that is declared from God's throne. Mīlestība, kas ir pasludināta no debes troņa. This love and this word. Šī mīlestība un šis vārds. Is incomprehensible to darkness. Tas nav saprotams tumsībai. And this is the story of Esther. Un tā ir Esteras, tas ir Esteras stāsts. And Mordecai. Un Mordehais. For they comprehended the word.
Jo viņi saprata vārdu. And they saved the people because they were first saved themselves. Un viņas izglāba cilvēks, jo viņi vispirms izglāba sevi. They listened to the voice, the only voice that mattered. Viņi ieklausījās šai balsī, kurā vien ir, kuru bija vienīgā svarīgā balss. They said no to the enemy. Viņi teica nē ienaidniekam. The voice of hatred and collusion. Un balsis, kas apjukuma. Pollution. Un šo piesārņojumu nes. The voice of sect, the voice of self-exaltation and self-rule. Un balsis, kas nes pašpaukstināšanos un kaut kādu pašu valdīšanu. But they heard the voice of humility. Bet viņi dzirdēja šo balsi. Humility. Humble yourself. Un viņi dzirdēja šo pazemīgo balsi. Because the Holy Spirit. Jo Svētais Gars. He's the helper. Viņš ir palīgs. He doesn't exalt himself. Viņš sevi nepaukstina. He comes beside you and inside you. Viņš nāk blakus tev un iekšā tevī. And he says to you. Un viņš saka tev. Be still. Esi mierā. And know that I am. Un zini, ka es esmu. We then can filter out those other voices. Mēs varam atfiltrēt šīs pārējās balses. It calls traffic jams in our head. Un tas saucās par sastrēgumu stundu mūsu galvā. And we can listen to the voice. Un mēs varam dzirdēt šo balsi. That brings complete joy. Kas nes pilnīgu mieru. We are now going to enter into the journey. Un mēs sāksim šo ceļojumu. The journey of the making of a queen. Un tēniņienes tapšanas ceļojums. The journey of humility called the Book of Esther. Un pazemības ceļojums, kas saucās Esteres grāmata. A book in the scripture. Grāmata rakstos. Between the books of Nehemiah and Job. Starp Nehemijas grāmatu un Ijab grāmatu. Nehemiah was about rebuilding a city and a nation. Un Nehemijas grāmatā ir runāts par nācijas un pilsētas atjaunošanu. That had been held in captivity for generations. Kas bija turēta gūstā no vairākas paudzes. In Job, when suffering makes no sense. Un Ijabs, kad ciešanām nav nekādas vispār nozīmes. Chapter 1. Pirmā nodaļa. King Xerxes, the first ruler of 127 provinces from Ethiopia to India. Kings Xerxes pirmais valdnieks par 127 provincijām no Etiopijas līdz Indijai. His citadel, his home, Susa. Viņa citadela, viņa mājas Susa. The banquet. Bankets viņiem. 180 days long. 180 dienu garumā. All the nobles and military leaders were there. Visi vadoņi un militārie vadoņi bija tur. His splendor and glory and majesty and wealth everywhere for everyone to see. Un viņa godība, viņa varenums un bagātība bija visiem parādīts, lai to visu varētu redzēt. Plush gardens, couches of gold and silver, pavements made out of marble. They walked on marble and pearls. Viņi staigāja pa pērlēm un tur pa zeltu krēsli un viskaut kas tur bija. Wine glasses made of gold and no two were alike. Un vīna glāzes, kas izgatavotas no zelta, bet neviens divas vienādas nevarēja atrast. Wine in abundance for everybody all the time. Vīns bija pārpilnībā, lai visiem pietiktu. He said serve everybody what they want. Viņš teica dodiet visiem, apkalpojiet visiem, dodiet ko viņi vēlās. Queen Vashti had her own banquet. Ķēniņienei Vaštei arī bija viņas bankets. For all the women. Visām sievietēm. In the royal palace. Un karaliskajiem royal palace. Karaliskajā pilī. In high spirits, King Xerxes commanded his seven eunuchs to bring Queen Vashti so he could show her off. Un šajā, tad, kad visi bija ļoti līksmi, tad šis Xerxes pavēlēja septiņiem eunuchiem atvest šo karalienu Vašti, lai viņš varētu tā kā ciemiņiem izrādīt. Queen Vashti says, no. And the king becomes very angry and furious. Un tad šis ķēniņien pasaka nē. He burns with anger. Un viņš vienkārši paliek ļoti dusmīgs. So the king consults his seven experts of justice. Un viņš
Tad šis ķēniņš, viņš konsultējas ar saviem likuma ekspertiem, septiņiem gabaliem. The king thinks there'll be no end to disrespect and discord because Queen Vashti has humiliated me. Un viņš domāja, ka šeit būs, tas ir tikai sākums necieņas izrādīšanai, jo Vašti to ir sākusi. So he says never again. Viņš saka nekad vairāk. She's no longer queen. Viņa vairāk no ķēniņiem. Proclamation is sent to every man in their own tongue that he better rule. Un šī ziņojums tika nosūtīts visiem visām valstīm viņu valodās, kur viņš valdīja. Chapter 2. Otrā nodaļa. Commission is sent out to find a new queen after the king settled down. Un tātad šis ziņojums ir atrast jaunu ķēniņieni, kad ķēniņa dusmas ir norimušas. We discover there's a Jew named Mordecai in Susa. Un mēs atklājam, ka ir tāds jūds vārdā Mordehais Sūsas pilsētā. Mordecai has raised his cousin Hadassah. Un Mordehais ir izaudzinājis savu Hadassah. Hadassah, šis also known as Esther. Arī zinām kā Esteri, viņš šo Esther was Persian. Meitiņi iz Hadassah is Hebrew. Hadassah ir ebrejiski un Esteri ir mūsu valodā. Seven maids were selected to attend Esther and supply her with special foods. Septiņas jaunavas tika izvēlētas, lai tās iet pie Esteras un viņai nodrošināt ar speciālu ēdienu. They moved her into the best palace. She got oil and myrrh treatment for 6 months and then perfume and cosmetics for 6 months. You talked about that. Tātad viņai bija 6 mēnešu procedūras, visādas kosmētikas ar visādām mēļām un tā tālāk. Esther won favor of everyone. Un viņa iemantoja visu labvēlību. But especially the king. Pirmais bija ķēniņš. So she is made queen. Tad viņa tika pieņemta par ķēniņieni. And there's another banquet. Un bija atkal jauns bankets. Mordecai sits at the king's gate. Mordehais, viņš sēdēja pie ķēniņa vārtiem. And Mordecai discovers that the doorkeepers want to assassinate the king. Un viņš atklāja, ka šie durvi sargi, viņi grib nogalināt ķēniņu. Mordecai tells Esther of the plot, who tells the king. Mordehais, viņš pasaka Esterei šo ziņu, un kas pasaka atkal ķēniņam. They're hung. Attiecīgi, viņi ir pakārti. And it is recorded in the chronicles of the king. Un tas tiek pierakstīts ķēniņa hronikās. Chapter 3. Trešā nodaļa. After these events, King Xerxes honors Haman and gives him a seat of honor. Un pēc šiem notikumiem ķēniņš Xerxes dod Hamanam cieņu, godu, dod viņam goda krēslu. Haman. Hamans. Haman. Tā visiem jāsaka, saka Hamans, tad visreiz All paid homage to Haman, except Visi maksāja nodevas Hamanam izņemot Mordehais. Haman is furious. Hamans ir nikns. Haman discovers Mordecai is a Jew, so he sets out to destroy all the Jews. Un viņš atklāja, ka Mordehais ir jūds, un viņš grib visus jūdus iznīcināt. Haman tells the king that the Jews are dispersed and scattered among the people. Un viņš pasaka ķēniņam, šis Hamans, ka šie jūdi, viņi slēpjas citu tautu vidū, viņi ir paslēpušies. They do not obey the law and they should not be tolerated. Un viņi nepakļaujas likumam, tāpēc viņus nevar paciest. 10,000 talents of silver are given to Haman to destroy all the Jews. 10,000 talantu sudraba tika iedoti Hamanam, lai iznīcinātu jūdus. Orders are given. Rīkojumi tika doti, pavēles. To destroy. Lai iznīcinātu. Kill. Nogalināt. Annihilate. Un annihilate's worse than killing, go figure. Vispār noslaucīt no zemes. When David killed Goliath, he then cut his head off. That's annihilation. Tad kad Dāvids nogalināja Goliātu, viņš nogrieza viņam galvu. And they were told to plunder all the goods, take
everything that un, any un Jew viņiem tika dota pavēle paņemt visus jūdu īpašumus, viss, kas viņiem piederēja, visu. So they came, the king and Haman sit down to drink. Un ķēniņš un Hamans apsēdās, lai iedzert. But the city of Susa was bewildered, confused, perplexed. Un jo šī Susas pilsēta, bet tā bija tāda tā kā apjukumā. Chapter 4. Mordecai tears his clothes, puts on sackcloth and ashes, and wails loudly and bitterly. Un Mordehais, viņš saplēš savus drēbes un uzliek šo pelns uz savus galvas un skaļi raud gauži. But you can't enter the king's gate that way. Bet tu nevari iet ķēniņa vārtiem tādā veidā. There was great fasting and weeping and wailing among the Jews. Tur bija liels gavēnis un vaimanis no starp jūdiem, jūda sabiedrībā. For 3 days. 3 dienas. Esther was in great distress for Mordecai. She was worried. Un Ester, viņa bija ļoti satraukusies par Mordehai. Viņa pārdzīvoja. Esther's told her the plot. Un told her the plan. Un Esterai tiek dots plāns. She realizes that she was what born for such a time as this. Un viņa saprot to, ka viņa ir dzimusi šādam laikam kā šis. So she prepares to enter the presence of the king. Un viņa izvēlās, nu viņa sāka sagatavoties, lai iet ķēniņu klātbūtnē. Unannounced. Nepieteikta. Which means she will die. Kas nozīmē to, ka viņa ir sodām ar nāvi. But she said in her heart, if I perish, I perish. Bet viņa teica savā sirdī, ja es miršu, tad miršu. Chapter 5. Piektā nodaļa. After those 3 days of prayer, pēc šīm 3 dienu lūkšanām, she put on the royal robes and enters the court of the palace facing the entrance. Un viņa uzvelk šīs karaliskās drēbes un iet iekšējos pagalmas tad ar skatu uz ieeju. The door facing the door. Ar skatu uz durvīm. King Xerxes extends his golden scepter and invites her in. Un ķēniņš Xerxes izstiep savu zelta šo scepteri un ielūdz viņu, lai viņa ienāk. He offers her up to half of his kingdom. Viņš viņai piedāvā līdz pat pusē viņa valstības. It's like she ignored that. She ignored it. Viņa to noignorēja. She invites the king and Haman to another what? Banquet. Viņa uzaicina ķēniņu un šo Hamanu uz banketu. Vēl vienu. The king is still asking her, what do you want? Un ķēniņš joprojām viņai jautā, ko tu vēlies? What is your request? Kādas ir tavs lūgums? And again, Abazar up to half the kingdom. Un atkal viņš piedāvā viņai šo pusvalstību. The banquet continues the next day. Un šis bankets turpinās nākošajā dienā. Haman is happy and in high spirits. Un Hamans ir ļoti, tā teikt, svin, un viņš ir ļoti, nu, tāds. But he sees Mordecai, who neither rose or gave honor to Haman. Neither rose nor showed fear in his presence. Mordecai ignored Haman. Mordehais, viņš ignorēja Hamanu. Haman is filled with rage. Un Hamans bija pilns ar niknumu. But he restrains himself. Bet viņš savaldīja sev. Nevertheless, Haman boasts about all of his wealth and his many sons, he had 10, and how much he has been elevated to the king. Un Hamans slavinājās ar to, ka viņa bagātība un ka viņam daudz dēlu, tie viņam bija 10, un par to, cik viņš pietuvināts ar ķēniņam. But he's furious with Mordecai and he has gallows built 25 meters high. Un viņš bija nikns uz to Mordehai, un viņš uzcēla apmēram 25 metru augstas karātavas. Chapter 6. That night the king could not sleep. Tajā naktī ķēniņš nevarēja gulēt. So he ordered the book of the Chronicles to be brought in. Un viņš palūdza, lai tiek atnestas šīs ķēniņa hronikas, šīs grāmatas. Here he discovered that Mordecai had discovered the plot to be assassinated by his doorkeepers. Un šeit viņš atklāja, ka Mordehais atklāja šo sazvērestību, lai nogalinātu ķēniņu, viņa durvisargi. So the king sets out to honor Mordecai. Un ķēniņš nolēma pagodināt Mordehai. Haman now enters. Tagad atnāk Hamans. To speak to the king.
lai runātu ar ķēniņu. About hanging Mordecai. Par Mordehaja pakāršanu. You can't make this stuff up. The king asked Haman. Ķēniņš prasa Hamanam. What should be done for a man that the king takes great delight in? Un ko lai izdarītu tam cilvēkam, kuram ķēniņam pret kuru ķēniņam ir liela labvēlība? Haman's like, oh, this is me. Un tie Hamans saka, oh, tas laikam esmu es. So he says, take a royal robe, take a royal robe that the king has worn. Un viņš saka, paņemt, vajadzētu paņemt ķēnišķās drēbes, ko ķēniņš ir vilcis mugurā. And a horse that the king has ridden. Un zirgu, ko ķēniņš ir braucis. With the royal crest upon the horse. Un ar šo pazīšanās zīmi uz zirga. And lead this man whom the king takes delight in. Un paņemt šo cilvēku, pret kuru ir šī labvēlība. Throughout the streets of Citadel. Un pa pilsētas ielām. Susa. Susas pilsētas ielā. Haman's ready. Hamans ir gatavs. Surprise! Pārsteigums. Does that work? Surprise! Surprise! Oh my goodness, where am I? Do this at once, the king says. Un ķēniņš saka, dari to. So Haman is forced to place that royal robe upon the shoulders of Mordecai and place Mordecai upon the steed and take him throughout the city. Un Hamans ir spiests tātad paņemt uzlikt šīs drēbes, uzcelt Mordehaju šī zirga un izvest šīs Sūsas pilsētas ielās Mordehaju. Haman returns home in grief. Un Hamans atgriežas mājās galīgi sašauts. And tells all his friends and family what had happened. Un viņš stāsta savai ģimenei un draugiem, kas notika tikko. Today he do it on Facebook. Šodien tas būtu bijis Facebook, ka viņš būtu ierakstījis. Chapter 7. Septītā nodaļa. As the king and Haman and Esther are dining and drinking wine, the king again asks Esther, what is your request? Un kad ķēniņš un Hamans un Estera, ka viņi sēž un ēd pie šī galda un dzer vīnu, ķēniņš atkal jautā Esterai, kas ir tavs lūgums? If I have found favor, O king, ja es esmu atradusi labvēlību, kungs, grant me my life and spare my people. Dod man, dāvā man dzīvību un saglāb manus cilvēkus. Because my people have been sold into destruction. Jo mani cilvēki ir pārdoti iznīcībai. I have kept quiet. Es esmu bijusi klusi. For no such distress. Jo the king should not have to hear of such. No, ķēniņam nevajadzētu dzirdēt par kaut ko tādu. Nevajadzētu traucēt ķēniņu ar tādiem jautājumiem. But the king discovers it's Haman. Bet ķēniņš atklāja, ka tas ir Hamans. And he says, how dare he? How could he do this? Why would he do this? Un viņš saka, kā tu to varēji izdarīt? The king leaves in a rage. Un ķēniņš aiziet projām dusmīgs. And Haman begs Esther for his life. Un Hamans viņš lūdz Esterai saglabāt viņa dzīvību. Haman falls on the couch where Esther is reclining. Un Hamans viņš krīt uz šīs dīvāns, kur šī ķēniņa un Ester sēdēja. The king comes in. Un ķēniņš nāk iekšā. And says, will Haman molest the queen while she is with me in my house? Un vai viņš uzbruks manai ķēniņienei, kamēr viņa ir manīm mājās, manā mājā? Haman is hung. Un Hamans ir pakārts. On those 25 meter gallows. Uz šīm 25 metrīgajām karātavām. The king subsides in anger. Un ķēniņa viņš atpūšās. Mordecai comes into the presence of the king. Mordehai tiek nāk ķēniņi klātbūtnē. For Esther had told the king how they were related. Jo Ester pastāstīja, kā kāds viņiem ir sakars ar Mordehai. The king gives the signet ring to Mordecai that he had taken back from Haman. Un ķēniņš dod šo zīmogu redzenu Mordehaijam, kur viņš paņēmis ir no Hamana. Esther appoints Mordecai over everything that Haman owns.
Un Estera ieceļ Hamanu par visu, Mordehai par visu, kas Hamanam piederēja. Esther asked the king to overrule and kill the order to kill the Jews. Un Estera lūdz, lai pārakst šo rīkojumu, ka izdot to, lai nogalinātu jūdus. So the king tells Mordecai and Esther, write a decree that seemed best to them. Un ķēniņš saka Mordehajam un Esterai, lai uzrakstītu rīkojumu, kurš viņiem šķiet labākais. So all the Jews are told. Tad visiem jūdiem tiek pateikts. Mordecai left the king's presence. Mordehajs ir izgājis no ķēniņa klātbūtnes. Wearing the royal garments of blue and white. Kad viņam mugurā bija drēves balts un zils. A large crown of gold. Liels zelta kronis. A purple robe of fine linen. Un apmetnes no lino apmetnes no and the city krāsa. Of and the city of Susa. Un Susas pilsētā. Had a joyous celebration. Bija lielas svinības. And for the Jews it was a time of great happiness. Un jūdiem tā bija liela svētku diena. Many people became Jews. Daudz cilvēku kļuva par jūdiem. For the fear of the Jews had seized them. Jo viņiem bija bail no jūdiem. The Jews assembled in the cities. Jūdi savācās pilsētās. No one could stand against them. Neviens nevarēja pret viņiem stāvēt. The fear of Mordecai had seized all the nationalities. Un šīs bailes no Mordehaja bija par visām nacionalitātēm. Mordecai was prominent in the palace. Mordehajs bija prominents šajā pilī. Chief, the leader. Jā, viņš bija galvenais. Like vice president. Kā viceprezidents. His reputation spread everywhere. Viņa reputācija izplatījās visur. And he became more and more powerful. Viņš kļuva ar vien spēcīgāks. The Jews struck down all their enemies with the sword. Un jūdi sakāva visus savus ienaidniekus ar zobenu. In Susa, 500, including the 10 sons of Haman. Un Susas pilsētā 500, tie bija 500 cilvēki, ieskaitot 10 Haman dēlus. But they did not lay hands on the plunder. Bet viņi nepielika savas rokas uz šim laupījumam. The next 300 were killed. Nākošie bija 300 nogalināti. But they did not take any of the plunder. Un viņi nepaņēma neko no laupījuma. And the remainder of the provinces. Un viņai vēl pārējās provincēs. 75,000 were killed. 75,000 tika nogalināti. But they did not take the plunder. Bet viņi nepaņēma neko no laupījuma. The Jews now rested and made it a day of feasting and joy. Un viņi tad nomierinājās jūdi un viņi svinēja svētkus. And Mordecai wrote it all down in the annals of the king. Un Mordehajs visus šos notikumus pierakstīja. They turned sorrow to joy. Viņi pārvērta bēdas priekā. They gave gifts to each other. Viņi deva dāvanas viens otram. And they took care of the poor. Un they took care of the viņi rūpējās par nabadzīgajiem. All the acts were written down. Viss tas bija pierakstīts. Mordecai in his greatness was written down. Mordehajs savā varenībā bija in the annals of the king. Was written down. Viņš bija pierakstīts visos ķēniņa failos tur. Ierakstos. It was said of Mordecai. Bija teikts Mordehajam. He worked for the good of the people. Par Mordehaju, ka viņš strādāja cilvēku labā. And spoke up for the welfare of all the Jews. Un iestājās par visu jūdu labklājību. He spoke well. Un runāja labi. We just finished the book of Esther. Mēs tikko pabeidzām Esteras grāmatu. But here's what I want to do. Ko es vēlos izdarīt? I want to bring it home. Es vēlos to paņemt mājās. We have a saying in America. Mums ir teiciens Amerikā. It's where the rubber hits the road. Tas ir tad, kad gumija pieskarās ceļam. Okay, the tires hit the road and you travel. Un kad riepas sāk ripot pa ceļu, tu sāc ceļot. My boots are hitting the ground. Mans, I get on my motorcycle. Es uzkāpu uz moci. I'm hitting the road. Un es dodos ceļā. Because it's a great story. Jo tas ir liels stāsts. From 2500 years ago. No 2500 gadu atpakaļ. And it's worthy to be in the Bible. Un tas ir cienīgs, kad tas atrodas Bībelē. But bet we want it to be
Mēs vēlamies būt a living, vital representation. Dzīva, svarīga reprezentācija. Of the life of Christ in us. In action. Kristus dzīvei mūsos, Kristus dzīvībai mūsos, un tai visam jābūt darbībā. So I'm going to look at the book of Esther. Un es skatīšos Esteras grāmatu. As an allegory. Kā alegorija. Who were these characters? Kas bija šie? How many of y'all have seen the movie Lion King? Šie characters. Story. Kas bija šie tēli? How many of you seen the movie Aslan? Which movie? The Lion, Witch, and the Wardrobe. Have y'all seen that? The Lion, Witch, and the Wardrobe? C.S. Lewis. Have you seen the movie Lion King? Lion King? Tieniņš Lauvi, jūs esat redzējuši Multeni. You look at the movie Lion King. Jūs paskatieties Tieniņš Lauva. Mufasa, who was he? Simba, who was he? Simba. That's an allegory. They just weren't about lions. Stāsts nebija par lauvām. King Xerxes. Ķēniņš Xerxes. He was called Ahasuerus. Ahasuerus, viņš tika saukts. Good old Hebrew, right? But it wasn't a name, it was a title. Tas bija nevis vārds, bet tas bija nosaukums. The name Susa. Vārds Susa. Means from the whiteness. From the whiteness. Tas ir nozīmē no tās baltuma. There are 127 providences in his kingdom. Viņa valstībā ir 127 tā kā provinces. And 127, the number is a prime number. Un 127 ir pirmskaitlis. Esther is Persian for star. Estere ir kā zvaigzne Persijā. But Hadassah, am I saying it wrong? Ah, tas nozīmē, Ester nozīmē zvaigzne. I'm from Texas. Hadassah. But Hadassah. Means myrtle tree. A myrtle tree. Tas, man liekas, no dzīvības koks, ja? Not a pine tree or an oak tree, but a myrtle tree. Nevis priede, nevis ozols, bet... Her father's name is Abihail. Es nezinu, kas tas par koki. Tomorrow we can find what that's tree. Okay, we'll look at it. Okay. Her father's name means this. Viņa tēva vārds nozīmē lūko. Possessor of might. Tas, kuram pieder vara. Wealth, valor, power. Kuram pieder bagātība, spēks. An army. Un armija. That's what her father's name means. Tā bija viņas tēva vārds. Mordechai and Abihail. Mordechais un Abigaila. Are descendants of Benjamin. Ir Benjamīna pēcnācēji. The baby of Jacob. Jēkaba bērns. When Jacob's wife Rachel died in childbirth. Un kad Jēkaba sieva Rahel nomira dzemdībās. She gave the little boy the name Benoni. Viņa deva vārdu puikam Benoni. Benoni. Which means sorrow. Kas nozīmē skumjas. Or coming to nothing. Coming to zero. Skumjas, kas pārvēršas, nu, tā kā, pa nulli, jā, nu. Zero, nothing, nil, not. Kaut kas tāds, jā, kas kumis, kas ir zudušs, vai? Okay. But Jacob said no. Bet Jēkabs teica nē. He was given the name Benjamin. Viņš teica vārdu Benjamin. Which means son of my strong right arm. Kas nozīmē mans labās rokas dēls. Valiant and worthy. Cienīgs un vērtīgs. Destiny. Tas nozīmē liktenis. Hamans is an Agite. An Agite means patron or flame. Agaits nozīmē, Hamans ir agaits, bet agaits nozīmē tāds valdnieks, liesma.
God told King Saul to kill Agag. Dievs teica ķēniņam Saulam nogalināt Agagu. And take no plunder. Un neņemt nekādu laupījumu. Saul disobeyed. Un Sauls nepaklausīja. Now we're going to tie all of this together. Un mēs to visu sasiesim kopā. Okay. But we're going to look at the myrtle tree. Un mēs skatīsimies uz šo, kas tas dzīvības koks vai... Isaiah 55:13. Instead of the thorn shall come up the fir tree. Jesajas 55. Tas ir īsts koks. Nē, tas ir cilts koks, jā. Nē, tas ir dabā koks. Apskat, kad ir internets, apskatās tam nosaukumu. You gonna Google Myrtle? Let's see Google. Ah. Oh, you can read it in. There you go. 55:13. Jesaja 55:13. Isaiah 55:13. We'll see what it says. This will be cool. 55:13. Ērkšķu vietā cipres tā varētu būt. Mirtes koks. Mirte, jā. Mirtes koks. Droši vien. So as he's looking in that up, can I keep going or should I wait? Technology. What? Well, we're going to go into some good depth on the myrtle tree, how it's used. It's an amazing tree. It's beautiful. It's Wait. Fragrant. You have homework. Mirte. Jā. Mirte. Instead of the thorn shall come up a fir tree. Ērkšķu vietā raugs cipreses. Instead of the briar, the myrtle tree. Dadžu vietā mirtes. And it should be of the Lord for a name. Un tas būs tam kungam par slavu. An everlasting sign that should be not cut off. Un par mūžīgi paliekamu zīmi. The myrtle tree, the leaves grow so thick together that you can't see the branches. Mirtes koks viņam lapas tik cieši kopā aug, ka tu nevar redzēt zarus. Psalms 1:3. Un Psalms 1:3. And he shall be like a tree planted by the rivers of water. Tāds ir līdzīgs kokam, kas stādīts pie ūdens upēm. That bringeth forth his fruit in his season. Kas savus augļus nes pareizā laikā. The leaf shall not wither. Un kam lapas nesavīst. And whatever he does prospers. Viss, ko viņš dara, tam labi izdodas. Jeremiah 17:7-8. Un Jeremijas 17:7-8. Blessed is the man that trusts in the Lord. Svētīgs cilvēks, kas paļaujas uz Kungu. Whose hope the Lord is. Kuru cerība ir Dievs. For he shall be like a tree planted by the waters. Kas viņš ir kā koks, kas tiek stādīts pie ūdeņiem. That spreads out her roots to the river.
kas izplešas savus saknes uz upi. And when heat comes, un kad karstums nāk, the leaves shall stay green. Viņa lapas paliks zaļas. And shall yield fruit. Un viņš nesīs augļus. The myrtle tree grows very slowly. Mirtas koks aug ļoti lēnām. Only 12 inches a year. Tikai 12, tas ir 1 foot, 1/3 of a meter. Vien, apmēram 30 cm gadā. 30 centimeters a year. Okay. It takes 100 years for it to grow full. Un 100 gadu paiet, kamēr viņš izaug līdz. And as it grows, un kad tas izaug, tad kad tas aug. It's really just a shrub. Tas ir kā šrubis. But they're close together. Viņi kopā cieši viņi ir. And they grow together. Un viņi aug kopā. So when you cut them, kad tu viņus nocērt, it's absolutely beautiful what the wood is. Un ļoti skaisti var uztaisīt tagad dzīvžogs. Dependent upon where the myrtle tree grows. Sorry? Dependent upon where it grows. Atkarībā no tā, kur viņš aug. In different parts of the world. Dažādās pasaules malās. The wood is a different color. Tā koks ir citādā krāsā. Depending upon if there's a drought or lots of water. Atkarībā no tā, vai tur ir sausums vai daudz ūdens. The drought will be the rings will be different. Un šie iekšā šie viņi būs savādāk šie gredzeni. Therefore, when furniture is made out of the myrtle tree, tādēļ, kad tiek izgatavotas mēbeles no mirtas koka, they become heirlooms that are passed down from generation to generation. Un tie ir kaut kā tādi, šīs mēbeles, viņas iet no paudzes uz paudzi. The myrtle tree roots run very deep. Un šī mirtas koka saknes iet ļoti dziļi iekšā zemē. So they can draw water from the ground even when it doesn't rain. Lai viņi varētu dabūt ūdeni no zemes, pat tad, kad nelīst lietas. And the last thing is its essence or its smell. Un pēdējais tas ir šī smarža. It says the oil or the essence of a myrtle tree. Eļa jeb mirtas koka smarža. Is more fragrant than that of a rose. Tā smaržo vairāk nekā rožu smarža. And then I asked myself my question, could it be? Un es sev uzdevu jautājumu, vai tas varētu būt? That our roots, ka mūsu saknes, have been drinking, ir dzērušas, of the rose of Sharon, no the rose of Sharon, no Šarons rozes, one of the names of Jesus from the Old Testament, viena no Jēzus vārdiem, kas ir vecajā derībā, or drinking from the bright and morning star. Vai no dzēruši no šīs rīta zvaigznes. Romans 8:28 says this. Un Romiešiem 8:28 ir teikts. We know that all things work together for good. Mēs zinām, ka visas lietas nāk kopā uz labu. For them who love God. Tiem, kas mīl Dievu. And are called according to his purpose. Un kas ir aicināti pēc viņa labā nodoma. I'm going to put all this puzzle together now. Okay. Un es tagad šo puzli salikšu kopā. My wife, mana sieva, I call her my bride. Es viņu sauc par manu līgo. 35 years. 35 gadus. Has described our mind like a boardroom. Ir aprakstījusi mūsu prātu kā boardroom. Boardroom. You have CEO, COO, CFO, president, vice president, treasurer, secretary. Kā the leaders of a company. Nu, šitātē, ministra kabinets, apmēram. Yep, cabinet. Our mind or our will. Mūsu prāts, jeb mūsu griba. We're growing up. Mēs procesā mēs augam. But there's lots of voices vying for our attention. Bet daudzas balsis cenšas piesaistīt mūsu uzmanību. Voices from the past and the present. Balsis no pagātnes un no tagadnes. Fear the future. Un varbūt no nākotnes. Anger, unforgiveness. Dusmas, nepiedošana. Sorrow, betrayal. Skumjas, nodevība. Pride, humility. Pašlepnums. On and on and on. Un tā tālāk. Which leads us to the big two. Kurš noved mūs pie lielā divnieka. The two voices. Divas balsis. The old man. Vecais cilvēks. And the new man. Jaunais cilvēks. Romans 12:1-2.
Romiešiem 12:1-2. I beseech you therefore, brethren. I beseech you, or I tell you. Es saku tev, brāļi. Brothers. Brāļi. By the mercies of God. Dieva žēlastībā. To present your bodies a living sacrifice. Nodot savus ķermeņus kā dzīves upurs. Do not be conformed to this world. Neesiet līdzīgi šai pasaulē. But be transformed by the renewing of your mind. Bet esiet pārveidoti, atjaunodamies savā prātā. In verse 3 says. Un trešais pants saka. Not to think of yourself more highly than you ought. Un nedomājiet par sevi vairāk, kā jūs esat. So who is King Xerxes? Kurš ir Kings Xerxes? King Xerxes. The main king. Galvenais kungs Xerxes. Xerxes, is that how you say it? Who is he? Kas viņš ir? He's our will. Tā ir mūsu grība. And we're on the throne. Un mēs esam uz troņa. We love to rule. Mums patīk valdīt. We love to display everything we own and how great we are. Mēs vēlamies parādīt visiem, kādi mēs vareni esam. Mēs ticam. We believe we're complete in ourselves. Mēs domājam, ka mēs paši visu daram. Thus that 127 providence is being a prime number. Un tāpēc 127, tas ir pirmskaitlis. Indivisible. Kurš nav dalāms. We all have our multiple sevens. Mums ir visiem šie daudzie. We all have our multiple sevens, our servants and our experts to prove whatever we want. Mūsu šie daudzie septiņnieki, tie konsultanti septiņi, eksperti. What are your sevens? Kādi ir tavi septiņnieki? Reason, logic, iemesls, loģika, empathy, iejūtība, knowledge, zināšanas, beauty, skaistums, genealogy, genialitāte, nationality, nacionalitāte. The list is endless. Un tā šo sarakstu var turpināt. So who is Vashti? Kas ir Vašte? Pride. Pašlepnums. Pride loves to raise itself above the commoners. Un pašlepnums, viņš ir pacelt sevi par pārējiem. Don't tell me what to do. Un nesaki man, ko darīt. I'll go where I want to go, when I want to go, and who I'm going to do it with. Un es iešu, kad es gribēšu, un iesu, kur es gribēšu, un darīšu, ko man patīk. I'll have my own banquet. Man ir pašam savas banquets. I'm related to another star. Es esmu piesaistīts citai zvaigznei. Not Esther the star. Nevis Esteras zvaigznei. But that star. Bet tā zvaigzne. Lucifer. Lucifers. Pride is on the cusp of causing an all-out rebellion again. Un pašlepnums ir šis, kas... pašlepnums ir tas, kas izraisa šo krišanu atkal. Lucifer and a third of the angels got kicked out of heaven because of pride. Lucifers tika pašlepnuma dēļ izmests no lepnuma dēļ izmests no debesīm. Disorder is running rampant. Not order, but lack of order. Nevis kārtība, bet kārtības trūkums. The king sure serves a lot of wine. Un ķēniņš, viņam ir daudz vīna. Joyful festivities. Priecīgas svinības. Followed by betrayal and outrage. Un kurām seko atriebība un atmaks. This is when the king makes a new decision. Tas ir, kad ķēniņš izdara jaunu, pieņem jaunu lēmumu. And this is when another door is open. Un tas ir, kad atverās citas durvis. Things begin to settle down a bit. Un tad lietas nomierinās. And we welcome a new friend. Un mēs ieicinām jaunu draugu. Haman. Hamans. The old man. Vecais vīrs. The internal raging fire of self. Iekšējais trakais, nu tā trakojušais uguns. The flesh is back in town. Un miesa ir atpakaļ. Wearing all the royal attire. Un visas karaliskās lietas valkā. Ready to walk in power. Gatavs iet spēkā. Serving more wine. Atkal vairāk vīna. And the king and Haman are side by side. Un ķēniņš un Hamans ir plecs pie pleca. We haven't learned, have we? Mēs neesam iemācījušies. The old man is supposed to be crucified. Vecajam cilvēkam jābūt krustā sistam. Slain from the foundation of the earth, it was said, of the crucifixion. The old man is supposed to be crucified. Vecajam vīram jābūt krustā sistam.
And Jesus was slain from the foundation of the earth. Un slain. He was at the cross killed. Viņš pie krusta tika nosis, nogalināts. Kristus. And this is where Susa comes in, the earth, the citadel. Un Susa kā citadele. They were perplexed, confused. Viņi bija apjukumā šī pilsēta. Viņi nesaprat, kas notiek. A place of whiteness is what it means. Un šī vieta, kas ir, nu, bija Sūsas pilsētē, šī nozīme, ka tā ir baltuma vieta. Our spirit knows better. Mūsu gars zina labāk. And so can't sleep. Un tad viņš nevarēja gulēt. It's called intercession. Tas saucās iejaukšanās. Thank you, whiteness, for not letting the will sleep. Un paldies šai whiteness. Place of whiteness, purity. Šķīstuma vieta, jā. Gaismai, ka viņi neļau gulēt ķēniņam. So as we read, we hear another voice. Un kad mēs lasām, mēs dzirdam citu balsi. In the Chronicles of the King. Ķēniņa hronikās. Here the king, here the will discovers Mordecai had caught those two traitors who were supposed to be guarding the doorway. Un šeit ķēniņš atklāja, ka Mordehais noķēra šos divus nodevējus un sazvērestību, kas gribēja nogalināt. Yeah, they're supposed to guard the doorway. Kuriem vajadzēja sargāt durvis. Instead of monitoring what we see and what we hear. Tā vietā, lai mēs sekot līdz tam, ko mēs redzam, tam, ko mēs dzirdam. They conspire to assassinate us. They conspire to assassinate us, to kill us. Nu, viņi, tā vietā, lai viņi sargātu, viņi nolēma nogalināt mūs. The flesh, the miesa, old man, miesa, vecais cilvēks, has joined with the will, viņš ir apvienojies ar gribu, the king, ar ķēniņu, us, ar mums, to destroy the new man, iznīcināt jauno cilvēku, and any fruit that is of this family. Un jebkādu augli, ko šis jaunais cilvēks, kas viņam ir. The old always hates the new. Vecais vienmēr neieredz jauno. Old wine hates new wine. Vecajam vīnam nepatīk jaunais vīns. Old moves of God hate new moves of God. Vecajiem Dieva gājieniem tā kā nepatīk jaunie Dievu ceļi. That's why our spirit was perplexed. Tāpēc mūsu ceļš, mūsu gars, that's why our spirit, the place of whiteness, our spirit is confused. Tāpēc mūsu gars ir tāds apjucis. Confused is not the word, though. Tas apjukums, tas nav īstais vārds. But God has his insider. Bet Dievs, viņam vienmēr ir iekšā kāds savs aģents. His holy and beautiful CIA. Viņa svētā un skaistā CIP aģenti. Y'all know what CIA is? Zināt, kas ir CIA? Central Intelligence Agency. Centrālās izlūkošanas. But the KGB was bad, right? Nu, tas pats, kas KGB bija Padomju Savienībā. That's Esther. Tā ir Estere. The inside. Iekšienē. Or should I say humility? Vai es varētu pateikt... Humility. We'll keep going. The trap is set now. Paul said it this way. Pāvils to teica tādā veidā. Till Christ be birthed in you. Till Christ is born in us. Kad Kristus ir mūsos piedzimis. And he said that to believers. Un viņš to teica ticīgajiem. Pride wants to get dressed up and show off. Our will discovers the truth about the flesh. Mūsu griba atklāja patiesību par miesu. You can't dress it up. Tu nevari to apsekt. And when the old man, when Haman had thrown himself on the couch where Esther was. Un kad Hamans, kad viņš bija šī dīvāna, kur Ester sēdēja. The Bible said that was molestation. Un Bībele saka, tas bija rape. Tas bija tikpat kā izvarošana. It's that serious. Tas ir tik nopietni. The old man wants to rape our soul. Un šis vecais cilvēks, viņš grib izvarot dvēseli. And the only answer is death or crucifixion. Un vienīgā atbilde ir
nāvi jeb krustā sišanu. We are then assembled together. Mēs esam salikti kopā. We then learn, just like Mordecai to Jews, to kill everything that hinders us and take no plunder. Un lai mēs nogalinātu visu, kas mūs apdraud, un neņemt nekādu laupījumu. We are now assembled together. Mēs esam kopā salikti. And we learn to love our God with all of our heart, mind, soul and strength. Mēs esam mācīt mīlēt Dievu ar visu savu prātu, dvēseli un spēku. Power and joy are released. Un spēks un prieks tiek atraisīti. Dominion is established like the beachheads of Normandy or the Berlin Wall coming down. Un valdīšana ir nostiprināta kā nu normandiešu šie D-Day. Remember D-Day to destroy Nazi Germany when the Allies came at Normandy. Normandijā, kur bija šīs cīņas, kad apvienotie spēki. We're going to push back the voices. Un mēs atstumjam šīs balss. The voice of condemnation. Šī nosodīšanas balss. Accusation. Apsūdzības. Betrayal. Nodevības. Desertion. Dezertēšanas balss. The voice of rape. Izvarošanas balss. The voice of drunkenness and lust. Piedzeršanās un unholy desires. Nesvētām vēlmēm, iekāras balss. The voice of the lost. Un pazudušo balss. Because we're not Benoni. Jo mēs neesam Benoni. We're not the son of sorrow. Skumju dēls mēs neesam. We're not amounting to zero. Mēs neesam nulle. We are Benjamin. Mēs esam Benjamin. Valiant and worthy. Cienīgi un vērtīgi. Son of our strong right arm. Labās spēcīgās rokas dēls. We take up the sword of spirit. Mēs ņemam garu zobenu. The word of God. Dievu vārdu. The voice. Un balsi. The voice of hope. Cerības balsi. We realize we're not a doormat. Mēs apzināmies, ka mēs neesam durvju paklājs. But a doorway. Bet durvis jeb ceļš. And if you will listen. Un ja jūs klausīsieties. You will hear. Jūs dzirdēsiet. Revelations 3:20. Un Atklāsmē 2:20. Here I am. Šeit es esmu. I stand at the door and knock. Es stāvu pie durvīm un klauvēju. If anyone hears my voice. Ja kāds dzird manu balsi. And opens the door. Tas atver durvis. I will come in. Es nākšu. And eat with him. Un būs man ar viņu mīlests. And he with me. Un viņš ar manī. Pray with me. Lūdziet ar manī. Tas bija Atklāsmes grāmata 3:20. Holy Spirit come. Un lūdzu, mēs varam lūgt kopā. Nāc Svētais Gars. I give you permission. Es dodu tev atļauju. To expose these voices. Atklāt šīs balsis. Those voices and imposters. Tās balsis un kas ietekmē. Those voices that have hindered and haunted me. Šīs balsis, kas man uzglūna un ir man medījušas mani. All these years. Visus šos gadus. Through so many tears. Caur tik daudzām asarām. Holy Spirit come. Nāc Svētais Gars. Now this is a song. Tā ir dziesma. Search my heart, O God. Pārmeklē manu sirdi, Dievs. Make it ever true. Make it dari to vienmēr patiesu. Search my heart, O God. I want to be like you. Yes. Can we sing it? Search my heart, O God. Make it ever true. Search my heart, O God. I want to be like you. You are the potter. Tu esi podnieks. Es esmu māls. Mold me and make me. Ņem mani un veido. Have thine own way. Savu pēc savu veida. Search my heart, O God. Pārmeklē manu sirdi, Dievs. Make it ever true. Search my heart, O God. Vēlos būt kā tu. Amen. What are those voices? Vieno šīm balsīm. Bring them to the gallows. Aizved viņu pie šīm karātavām. Because this is holy ground. Jo šī ir svētā gallows. Pie karātavām. The cross. Okay. Haman goes to the gallows. Un Hamans iet uz karātavām. The fragrance of humility. Un smarža, pazemības smarža.
is here. Ir šeit. Holy Spirit, come. Nāc Svētais Gars. The voice of love is here. Mīlestības balss ir šeit. Holy Spirit, come. Nāc Svētais Gars. His banquet is prepared. Viņa svinības ir sagatavotas. Holy Spirit, come. Nāc Svētais Gars. Are you hungry? Vai tu esi izsalcis? Holy Spirit, come. Nāc Svētais Gars. Are you ready, O King, to relinquish your throne? Vai tu esi gatavs ķēniņ to give up? Tu atdod savu troni? It's an everyday event. Tas ir ikdienas notikums. Are you ready, O will, to say I do? Vai tu esi gatava gribat teikt es vēlos? It's an everyday event. Tas ir ikdienas notikums. Mordecai and Esther are ready. Mordehais un Estere ir gatavi. Are ready. It's an everyday event. Tas ir ikdienas notikums. Like a bride in waiting. Kā līgava gaidot. Humility and the new men are prepared. Šī pazemība un jaunais cilvēks ir sagatavoti. It's an everyday event. Tas ir ikdienas notikums. For you were born for such a time as this. Jo tu esi dzimis šādam laikam kā šis. Holy Spirit, come. Nāc Svētais Gars. Father, we are your abode. Tevs mēs esam house. Tavs mājoklis. We are your house, your citadel. Mēs esam tavu mājas, tavu citadeli. We are your whiteness. Mēs esam tavs gaišums. Not like witness. No, not witness, no. Whiteness, light. Mēs esam we tavs gaišums. We are your light, as clean and fresh. Kā tīri un svaigi. As the snow. Kā šī smarža. Now pray with me. Un jūs varat lūgt ar manīm. Rivers of living water. Dzīvā ūdens straumes. Now flow through me. Plūstiet caur manī. You're all consuming fire. Tu visu pari aprijošais uguns. Purifies me. Šķīstī mani. Your grace and peace. Tava žēlastība un miers. Now look like me. Tagad izskatās kā es. For I am clothed in Christ. Jo es esmu ieģērts Kristu. The one and only King. Viņš vienīgais kungs. Amen. Amen. Welcome to his banquet. Lepni lūdzam viņa banketā. He only serves the best. Viņš tikai pasniedz pašu labāko. For you are his lover and his friend. Jo jūs esat viņa mīļotais un viņa draugs. Who enters his rest. Kurš iet viņa mierā. To cease striving. Lai izbeigtu cīņas. And know that he is God. Un zina, ka viņš ir Dievs. And the word became flesh and dwelt among us. Un vārds kļuva miesa un mājoja mūsu vidū. And the word became flesh and dwelt among us. Un vārds kļuva miesa un mājoja mūsu vidū. The voice. Šī balss. The voice is here. Balss ir šeit. The battle is always going to be here. Un vienmēr būs cīņas. The battle is always going to be here. Šeit būs vienmēr cīņas. And we will have impact. Un mums būs ietekme. But as we overcome those false voices. Un kad mēs uzvaram šīs viltus balsis. And listen to the only voice that matters. Un klausam šo vienīgo balsi, kurai ir nozīme. The voice of love. Mīlestības balss. Then we truly impact our surroundings. Kad mēs tiešām ietekmējam mūsu apkārtni. As we let Mordecai and Esther. Kad mēs ļaujam Mordehajam un Esterei. Rule in our lives. Valdīt mūsu dzīvēs. They will then rule. Tad viņi valdīs. In our world. Mūsu pasaulē. Mary will take us on a journey tomorrow. Mary mūs vedīs šeit ceļojumā rītdien. A victory. Uzvaras ceļojums. Where Mordecai and Esther. Kur Mordehais un Estere overcome uzvar that wicked society šo sabojāto sabiedrību that only wants to destroy. Kas grib tikai iznīcināt. Slavēja. Mēs izgājām cauri Esteres grāmatai. We went through the book of Esther. Un es jūtos tā kā, nu, tā kā man tā kā bērnībā, teiksim, kāds stāstīt pasaku. And I had feeling like in childhood somebody told me a fairy tale. Mēs esam pirms redzēt filmus, redzēt visu video, mums ir We are used to see movies and video. Bet šeit mums pašiem jāiedomās, mēs paši esam tā kā režisori, mēs dzirdam. We hear and we need to imagine this. Mums ir jāiedomās. And we need to imagine this.
Un tas faktiski arī tas, ka mums ir jādzird. And that's actually what we need to hear. Mums ir jāierauga, kur tad mums jāiet un kā mums jāiet. And that's the same as to visualize or see where domāju. We should go. I was thinking about that. Un to that. Pašu, teiksim, es dzirdēju, es varbūt redzēju savādāk. I might have seen those events differently. Nekā, teiksim, kāds cits, kas šeit sēdē. Different from other, somebody else who Estere. Saw here. When you hear the es edzē name vienu Esther, meiteni, es edzēju citu meiteni. I saw one girl, another girl. Un tev tāda likās, varbūt savādāks nekrons galvā, nekā es, teiksim, iedomājos. Maybe you thought that she has different crown than I imagined. Daudz tas atkarīgs no to, kādu mēs katrs esam. And much depends on how we are ourselves. Mums kaut kas šajā pasaulē jāizdara tāds. And in this world we need to do something tieši tāds. Something special. Ko dzirdot Dievu. When we hear God. Es varēšu tagad pareizi pateikt tikai. If I can express it correct. Es dzirdu Dievu. I hear God. Tāpat kā šo stāstu. As same as this story. Un es redzu drusku savādāk nekā, teiksim, Anatolijas vai Daigas. And I might see it a little bit different than Anatolija or Daigas. Tos pašus notikumus. The same events. Bet es esmu īpašs trauks. But I am a special vessel. Tāpat kā kurš no mums. The same way as each of us. Es dzirdēšu. And I will hear. Izmantojot to visu, ko Dievs manī ielicis. By using everything what God has put inside me. Lai es izdarītu tieši to, ko Dievam vajag. To do or fulfill exactly what God needs from me. Es sēdēju un es pierakstīju dažādas atklāsmes savas. And I was sitting and writing down some revelations for myself. Es jums padalīšos ar tām. Sometime I will share them. Es pēkšņi sadzirdēju kaut kādas lietas, kas man jāizdara. And suddenly I heard the things that what I should do. Esther dzirdēja balsi. Esther, she heard a voice. Un viņa dzirdēja nevis to balsēju un paņem tur kādu tur zobenu, kamēr tas Hamanas tur dzerst un nocērt viņam galvu. And she didn't hear the voice go and take sword or knife and kill the Haman.